Man ļoti patīk basketbols, man ļoti patīk spēlēt. Dzīvo to savu fantomas seju, un es tāds, nu, ramu, nu, nomierinies. Ļauj man padzīvot tajā laukumā, ja. Tagad vai nekad, vai bez medaļas mājas nebrauciet. Tas vienmēr sasaist. Ir arī citas lietas ārpus basketbola. Rīgas zeļu mērķis kā komandas ir kāds? Dārgie VF podkāsta skatītāji un klausītāji, nu, ja, nu man ir tāda sajūta, ja manu un Valda Valtera sarunu šī gada sezonā nu, no tāda pārsteiguma viedokļa daudz, kas īsti pārspēt, laikam nevarētu, tad nu, katrā ziņā man šodienas viesis Edgars Buļs. Rīgas zeļu prezidents un mans sens starp citu paziņa un kaut kādā ziņā pa cīņu biedrs, es domāju, ir nu, saruna biedrs, kurš vismaz var tā nopietni pakonkurēt ar to saruna, ar ko mēs šogad sākām, VF 65. Gadas sezonas podcast sērija. Pirmkārt, paldies tev par atsaucību. Paldies, Edgar, par uzaicinājumu un mazliet jau tev atbildot uz tavu repliku, ka es nezinu, vai cilvēku skatītājs tas pārsteigts, bet mani, tavs uzaicinājums mani personīgi pārsteigts, ko es tev rakstīju, jo man brīžiem bija sajūta, ka varbūt jūs mēģināt kā VF, tā kā varbūt nemaz tā kā neredzēt vai ka mēs neeksistējam. Jā, ignorēt, nu kādu vēl Rīgā, taču nevar būt vēl viens klubs, tad kaut kādā ziņā, nu uzaicinājums no 10 kārtiem Latvijas čempioniem uz jūsu podkastu, mēs to uztaram kā cieņas par, nu cieņpilni. Jā, kad jūs esat gatavi savu ēteru laiku piesārņot ar kaut kādiem zeļiem. Tā kā paldies, Edgar, par uzaicinājumu. Nu, zikā, neraksturīgi, bet ja jau mēs sākam ar tādiem nelieliem, kā sacīt, laipnībām, tad es no savas puses uzreiz gribu pateikt, nu, tu redzēsi, kā mums tā saruna aizies, bet īstumā es gribu pateikt, nu, man personiski šī sezona īpaša dažādiem iemeslu pēc, gan tāpēc, ka es podkāstu sācu vadīt basketbola klubam VF Rīga, gan tāpēc, ka mums ir sezona, kurā mēs ejam pēc 11. Titulu, redzēsim vai aiziesim, bet nu vismaz ejam. Gan tāpēc, ka šī jubilejas sezona, bet arī es teiktu Rīgas zeļu dēļ, jo jūs neapšaubāmi esiet nu, manuprāt, izdevies šī gada pārsteigums. Es domāju, maz. Es nezinu, kā jūs paši, varbūt jūs prognozējāt to līmeni, kādā jūs šo sezonu aizvadīsiet, bet es domāju, ļoti maz ārpus Rīgas zeļu tāda kodola to prognozēja. Tas ir pārsteigums, bet tiešām pozitīvs pārsteigums un arī priekš mums, priekš basketbola klubu VF Rīga, nu, teiksim, tā šī sezona ar to vien ir īpaši un interesanti. Jā, nu, paldies. Es jau pievienošos skaidrs, ka nu, mēs, kad ienācām Latvijas basketbolā, mūsu uzstādījums bija skaidrs, ka mēs pēdējie nebūsim, to mēs teicām uzreiz jau Latvijas basketbola savienības valdes sēdē. Vai mēs būsim play-off zonā, mēs arī nesolījām, bet mēs teicām, ka mēs noteikti cīnīsimies par, nu, par piemēram, Latvijas-Igaunijas līgas izslēgšanas spēļu vai top 8 šajā līmenī. Redzam, ka tas ir piepildījies, vai mēs gaidījām, ka mums būs nu, tomēr tik tad, nu, sezonas griezumā stabila spēle. Mēs nevaram teikt, varbūt sezonas beigās, bet kopumā mums diezgan tad stabila un jaudīga spēle arī. Arī ārpus laukuma aktivitātēs, ja ka mūs pamanīs tomēr tik ļoti, droši vien jau, ka nē, tā kā mums arī zināms pašiem pārsteigums. Un vēl sākumā, kad tu minēji, ja, ka es esmu kaut kur sev sens paziņu un cīņu biedrs, īstenībā, Edgar, vai tu atceries, ka mūsu ceļ jau sāk rustoties 2006-2007. Gada sezonā. Tu biji tikko, par to arī parunāsim. Tu biji tikko no jauna izveidojies Rīga 05, kas pārta par ASK Rīga. Es tur mazliet kaut kur fonā biju ar TTT Rīga, tā kā nu, godīgi sakot, Edgar, ja var tā teikt, ka tu arī esi kaut kur iemesls, kāpēc ir Rīgas zeļ, jo es toreiz kā jaunais menedžers, kaut gan es baigi jaunāks par tevi neesmu, bet nu tomēr tu jau biji tad pieredzējušāks visā sporta, teiksim, funkcionāru lietās. Ja. Es mazliet, protams, kaut kādu iedvesmu droši vien smēlos, kaut kur pakausī man sāk krāties tā enerģija, ja, ka es arī kaut kad gribēšu savu klubu. Nu, tās pirmie iedīgļi jau bija mazliet ātrāk, bet viss esot klāt tajā procesā, kā tu atjaunojies kā Rīga, kaut kur tur TTT Rīga pieslēdzās, atceries, ja 2006-2007. Gads. Tā kā jā, savā ziņā mēs ap divi Edgari esam kaut kur mazliet basketbolā krustojušies visu laiku, nu gan jau 20 gadus. Sākumā, sāksim ar vienkāršo. Tad priekš tāds iesildīšanās, nu īsumā, nu tad vienkāršākais jautājums, kurš basketbolā var būt, nu tad LeBrons James vai Michaels Jordans? Es esmu totāls Jordan fans, totāls. Tāpēc, ka es ar viņu augu, visu jaunību pagāju, ja skatījāmies šos viņu videoklipus, šos metienus, izšķirošos driblus, lidojumus, izkārto mēli, ja, visu augām. Līdz ar to, lai arī es varbūt ar prātu kaut kur apzinos, ņemot vērā visu to, ko LeBrons ir paveicis un kādas basketbola kvalitātes viņš iemieso,
es nevaru nekādā brīdī savā sirdī likt viņu augstāk par Michael Jordan. Ja? Tā kā es esmu vienmēr palikšu un vienmēr būšu Jordan fans. Viņš ir manā skatījumā āzis, jā, vai kā angavodās, goat. Nu, protams, varam pastīties, kas notiks nākotnē. Es domāju, ka manā dzīves laikā tas nemainīsies. Tā kā, bet visi cieņi, protams, Lebronu. Nu, viņš ir milz ieguldījums basketbola attīstībā. A, saka, lūdzu, nu, teiksim tā, tu tāds pirmais lielais sporta notikums tavā dzīvē, kuru tu tā atceries un apzinies, ka tu tā ļoti... Nu, fanātiski ar interesi seko līdzi. Kurš tas ir? Basketbolam vai vispār? Nē, es teiktu vispār sportā. Nu, man piemēram, personis tas nav basketbols, man personis tas ir, es tā ļoti skaidri. Es pa migli atceros kaut ko 86. Gadu pasaules kausa futbolā, bet baigo migli. Un tad es atceros 88. Gadu Eiropas čempionātu. Bet es tā skaidri apzinos, nu, ka tā pa īstam es kļūstu par tādu sporta fanu, sekoju līdzi visām spēlēm, es ir 90. Gada. Pasaules kausa. Mēs tev gribu pievienoties. Es tikko tagad atceros. Es tieši, kamēr tu sāki stāstīt par to 88. Gadu, 90. Gads, es kopš tā laika fanoju par Vācijas izlasi, jo mums patīk uzvarētāji. Vācijas izlase finālā uzvarē Argentīna, Andrejs Brēme, nu jau nelaiķis, realizē izšķirošo 11 metru sitienu, Diego Maradonas, jā, nu, var teikt, norieta sākums asaras, jā, viņš bija tikko vinnējis pirms 4 gadiem. Jā, tas bija tas čempionāts, kad man bija izdrukāts tāds kalendāriņš, vai es zinu, kur man viņš bija, vai vecāku uzdāvinā, vai vecāku, es neatceros, bet es pierakstīju katras spēles rezultātu, kas iesit golu, nu un par cik vēl Vācija beigās uzvarēja, tad es sāku fanot. Jā, varētu teikt, ka 90. Gads futbola čempions Itālijā. Fantastisks, jā, bija pasākums, jā. Nu, tur bija daudz konteksts, ja man varētu, ka Maradona laikā spēlē Itālijā. Klubā. Vai tas nebija tas čempionāts, kur spēlēja klubā un Neapoles pilsētā, tā, kurā izsita Argentīna Itālija? Pusfināla Argentīna. Un viņi pēc tam nepieņēma vairs Neapolē, un viņam Neapolē beidzās dzīve. Vai tas bija tas čempionāts, kur Rudijs Fellers, ja pareizi izrunāsim latviešu valodā, spļaudījās ar Rīkārdu Vācijas Nīderlandes mačā, atceries? Es neatceros. Tur bija grūstīšanās, tur bija spļāviena, nu tas bija episks čempionāts ar episkām zvaigznēm. Lotārs Mateus, tik ja nevaldos atzīts par pasaules kausa labāko spēlētāju vai par FIFA to gadu spēlētāju, viņš bija uzbrusējis tajā laikā. Mans mīļākais spēlētājs bija Lotārs Mateus ilgus gadus. Pēc tam viņš pārklasējās par aizsargiem, mēs atskatāmies uz viņu karjeru. Bet cits par šo čempionātu divos vārdos, tā pendela tavuprāt bija pamatot? Es kā Vācijas fans, protams, teikšu, ka jā. Tu biji par Argentīnu laiku. Zini, baigi īpatnēji, tas bija čempionāts, kurā es absolūti biju nevis pat par Vāciju, bet pret Argentīnu. Un viņi tur gāja cauri, atceries, tā astodaļa fināls ar Brazīliju, kur tā jā, visu jā. Laiku dominē Brazīliju, nu Brazīlijai jāvinnē. Viens uzbrukums, Maradona Kaņidžu, gols Argentīna tālāk. Pēc tam, Vācijas-Anglijas duels, kurš beidzās pendeles. Jā, pēc tam Argentīnai, ja nemaldos, ceturtdaļa finālā pret Dienvidslāviju, jā, tur pendelēs vinnē. Es biju viss čempionāti pret Argentīnu. Un man tas fināls ar to zaudējumu Argentīnai un ar to sajūtu, ka nebija līsti pamatot tā pendele, man izveidoja kaut kā totāli noturīgi milstību par Argentīnu. Kopš tā laika es esmu par Argentīnu, bet tanī čempionātā, tanī finālā es biju tomēr par Vāciju, jo es biju visu čempionātu ļoti konsekventi. Tas bija īstenībā iespējams retais gadījums, kad es biju, nu kā, cilvēki var jūs sportam līdz divos veidos, vai nu par kādu, vai pret kādu. Tas bija laikam vienīgais čempionāts, kur es nu, konsekventi jūtu pret Argentīnu visu čempionātu, bet pēc šī čempionāta man izveidojas baigā milstība. Jā, es tik lielā detaļās neatceros visu čempionātu, jo es tagad atskatos 90. Gada vasaras, es 81. Gada novembra beigas, man ir 7 gadi, 8. Nu, jebkura gadījumā, nu, maziņš puika, bet es atceros ļoti daudzus momentus, bet tas, kas man atkal iesakņojās, nu, totāli milstība pret Vācijas izlases fanoju, es pat īsti nevaru to izskaidrot, bet ir šīs pirmās bērnības atmiņas, Mateus, Brēme, Fellers, Klinsmans, Jurgens Klinsmans, Beckenbauers kā treners. Pirmais cilvēks, kuram gan kā spēlētājam, gan kā trenerim tituls, un kopš tā laika es fanoju par Vācijas izlases visos pasaules kausos, Eiropas čempionātos, tā kā. Nu labi, bet 80. Gadi, ja mēs atkal runājam par nu, tā kā pašmāju sportu uz to brīdi, tad man, protams, Rīgas Dinamo un 42. PSRS čempis, kad Rīgas Dinamo kļūst par PSRS čempionāta vicečempioniem, tu tanīs gados seko līdzi Vefiņam, Rīgas Dinamo? Es šķiet pārāk maz, bet man ir bērnības atmiņa. Es esmu aizvests uz sporta pili un atceros, kā šobal dien Irbir vārtos, un mēs spēlējam pret Kriļa Sovetovu, bija tāds, padomāju, kā klubs. Maskavas klubs, jā. Ļoti spēcīgs klubs, un mēs uzvarējām 5-2. Tāda man ir atmiņa. Pilna sporta pils, nenormāla fanošana, bet uz basketbolu gan man laikam kaut kā vecāk neaizvedu jau 80. Gados, bet hoķa atmiņa man ir.
Nu, un mīlestība pret basketbolu tev sākās kad? Man aizveda trenēties. Tajos 7-8 gados arī aizveda pie Jāņa Ribinieka, Alfreda Kraukļa VF basketbola skolā. Tāpēc līdz ar to ar VF man ir īpaši attiecības arī ilgas gadus. Tagad vairāk pretinieki, bet nu atceries savulaik, es diezgan daudz komentēju jūsu spēles. Jā, tā kā esmu bijis pietuvināts arī jums ik pa brīdim savulaik. Diezgan ātri aizrāva man tas basketbols, jā. Pirmkārt, nu, laikam mazliet arī padevās, nu, ne tā, lai es būtu tur Latvijas izlases vai tur Eiropas līmeņa spēlētājs, bet, nu, lai vismaz līdz Latvijas basketbola līgai tiktu, kas arī, nu, noteikti ļoti svarīgi jaunietim, lai viņš iemīlētu. Nu, viss man pēc tam patika saistībā ar basketbolu, broču spēles 90-os, ja es atceros, slaveno maču pret Madrides Reāli, ja es atceros, nu, skaidrs, kad mēs augām, mēs skatījāmies uz brocēniem, jā, nu, tas bija tas etalons, tā kā droši vien caur to prizmu, arī veidojās tā mīlestība pret basketbolu. Tad Ventspils sāk kosties ar bročiem. Nu, tad, ja es jau biju pusaudzis jaunietis, jau pats zināju, ko es gribu. Kad basketbols man ir ļoti tūs. Es nezināju vēl to, kad es faktiski kļūšu par tik ilgadīgi basketbolu funkcionāru menedžeru, bet to mīlestību man iedēstīja diezgan ātri jaunatnē. Nu, bet jaunatnē tādi treneri, kurus tu gribētu atzīmēt, kas ir tev ļoti personiskā izaugsmē, izpratnē spēles un arī nu, ap laukumu. Kas tev ir daudz devuši, ja tu gribētu es tev lūgtu atzīmēt. Trīs nāk man prātā interesanti personības. Nu, protams, pirmkārt jāatzīmē Jānis Rimenieks. Nu, viņš faktiski veidoja mīlestību pret basketbolu, pret sportu, un ja arī, teiksim, neizdevās izveidot no manas izcilu spēlētāju, tad mīlestība tieši jā, pret šo nodarbi ir izveidojusies. Faktiski, ja es gribēju savu dzīvi acīm redzot saistīt ar basketbolu, ja es tik daudz iekšā. Otrs nāk prātā Raivo Ainārs Zvirgzdiņš, kad es vēl biju mazliet spēlētājs, es paspēlēju gadu pie Aināra Zvirgzdiņa Jūrmalas komandā. Tad tev ar viņu pavisam īpaši attiecības. Jā, mēs pēc tam sieviešu izlasē kopā bijām. Nu, Ainārs Zvirgzdiņš ir profesors. Nu, es uzskatu viens no vēl projām talentīgākajiem basketbola treneriem, taktiskais ģēnijs. Nu, es iegāju pavisam citā līmenī. Vienkārši es faktiski, nu, objektīvi kā spēlētājs nevilku to viņa līmeni. Es biju pie Zvirgzdiņa tajā gadā, pēc kura viņš aizgāja pie Muižnieka Ventspilī par asistentu un bija iespējams visu laiku labākais tandēms Latvijas klubu basketbola vēsturē. Jā, Muižnieks Zvirgziņš, cik tie Latvijas čempionu titulu un Eirokausos fantastiski spēlēja. Es biju iepriekšējā gadā pie Aināra basketbola klubā Jūrmala, kas spēlēja Latvijas otrajā divīzijā, bet nu tad jau tajos 18-19 gados es sajūtu to. Tās prasības arī, jā, kad es kā tāds jauns gailēns ienācu, man līgās, ka es jaunats līgā kaut ko spēlēju, ka es tagad varēšu spēlēt pie Zirziņa. Nu, tur Ainārs mācēja tā ātri, kā saka, nolikt pie vietas. Interesanta situācija par to. Periodu pēc tam viņš aiziet uz Ventspili. Es spēlēju policijas basketbola klubā. Leģendārs, mītisks klubs Latvijas basketbola vēsturē. Ne jau daļa sasniegumiem, bet daļa personībām. Nu, un pret Ventspili ir šīs spēles, nu, protams, tur ir kaut kāds tur mīnus 40 vai plus 40 viņiem, nu, tad mēs jaunie tikām vairāk spēlēt, un tad man sanāca kaut kāds punkts iemest, un tad Ainārs Zvirgziņš pēc spēles, Edgars, nu, baigi labi, nu, jūs jau kārtīgi trenējaties, nu, jā, kad trīs reizes nedēļā, viņi tāds šoks, nu, viņi, nu, kā jau profesionāla komanda, trīs reizes dienā apmēram trenējās, jā, nu, tāda komiska situācija. Nu, un trešais cilvēks, vēl divi, īstenībā, divi. Trešais būtu jāpiemin Armands Krauliņš. Kurš 2005. Gada sākumā es biju 2004. Gadā sācis strādāt Latvijas basketbola savienībā. Man tas raksturs bija tāds cimperlīgs, ik pa brīdi mēs tur ar kādu kaut kur tur sastrīdējos, vai kas sanāca man aiziet no Latvijas basketbola savienības, bet man ar Krauliņu kungu izveidojies jau labs kontakts tajā laikā, kad es strādāju marketinga departamentā un viņi meklēja sieviešu izlasē tādu normālu menedžeri, jo tur tam meklējās un nesanāca nekas. Un veidojās tā sieviešu basketbola izlases paudze, jā, Ranet Jēkabs un Baško jau Kubliņu priešgalā. Nu, un vajadzēja izlasē menedžeri, direktori, jā, kas organizatoriskos darbus darīt. Un Rauliņš teica, Edgar, nu, vai tu esi gatavs? Protams. Un faktiski viņš nolobēja, jā, kad es palīdzēju nolobēt Kehra kungam, toreiz Latvijas basketbola savienības prezidentam. Ka es atgriežos Latvijas basketbola savienībā, sāku strādāt sieviešu izlasē, nu, un Krauliņš ar savu piegājienu, jā, nu, katru dienu bija kā dzīves skola, jā. Edgar, tev laiks ir? Ir, protams, man ir, man gan nav tā kā lūdzu, jā, laikā, nu, iztiek, ko Krauliņš spēja dot. Bet interesanti, ka Krauliņš mani paņēma sieviešu izlasē. Man bija 22 gadi, 2004. Gada, 2005. Gada sākumā, 2023. Krauliņš pats aizgāja uz Maskavas Dinamo trenēt, un viņš nemaz nepalika uz to Eiropas čempionāta fināla turnīru. Un galvenais treneris bija kurš? Raivo Otersons.
Un starp citu, Raivo tieši manī kā menedžerī, kā basketbola menedžerī, ko tas prasa, kā jāuzvedās, nu, ielika, iespējams, vislielāko to pirmo soli. Es pirmo gadu strādāju pie augsta līmeņa profesionālas komandas Latvijas sieviešu basketbola līdz 2005. Gadā. Mēs izcīnījām toreiz 5. vai 6. vietu, 5. vietu, man liekas, Eiropas čempionātā. Mēs bijām gada komanda Latvijā, 4 gadus no viens atceries. Jā, un caur šo Otersonu vēlāk zvirgzdiņu prizmu, kurš atkal atgriezās pēc tam, kurš manā dzīvē atgriezās un bija sieviešu izlasē, nu, veidojās tās. Es redzēju, cik Raivo Otersons ļoti pieredzējis bija tieši ar jauniešu izlasēm. Jā, kā jāuzvedās ar izlašu menedžerim, kādas prasības, kā jātiecās pret spēlētājiem. Bija, protams, pirmajās dienās, nu, ik pa brīdim kādu brīnumu, kā jebkuram jaunam cilvēkam. Tā kā šie noteikti kungi būtu jāatzīmē. Hei, vai zināji, ka Viršu veikals tagad pašā Rīgas centrā? Ejam iekšā! Kā vienmēr, jūties kā mājās. Kafija pati labākā Viršos. Kas dara, tas izdara. Viršos vienmēr ļoti garšīgs ēdiens un vienmēr draudzīgi piedāvājumi visiem. Uzņemiet savu enerģijas lādiņu tepat Viršos, lai jums pietiek jaudas gan atpūtai, gan treniņiem. Bet tu, nu, vēl tajā jaunatnes posmā, tu tā apzinies, sapņo, tiecies būt tāds augsta līmeņa basketbolists, tas ir tāds vadmotīvs tajā jaunatnes posmā. Jā, līdz kādiem 16-17 gadiem mums ir tāda, man jaunatnes līgas ierakstos ir viena uzvara pret Valteru skolu, kas bija tālāk dominējošākā jaunatnes līgas skola, un Valteru skolas spēlētāji bija, nu, Kristaps Valters, Raicis Grafs manā vecumā, Edgars Suraks, nu, jau arī nelaiķis tagad. Atu Sozols, jā. Nu, ļoti jaudīgi viņiem bija šis. Ļaksa vēl tuši. Ļaksa gan bija Ventspilnieks. A, viņš bija Ventspilnieks? Jā, jā. Bet viņš Blums nepār... tur pieslēdzās. A, viņš bija izlasē, jā. Valteru skolā viņš nebija. Nu, tā Valteru skolas, tā 81. Gada komanda, nu, viņa dominēja tajā vecumā, protams, jā, kopā ar Valmieras komandu, jā. Un tad man bija šāda tāda uzvara viena pret viņiem, kas man tāds vienmēr, ko es atcerēšos atmiņā. Un tad likās, jā, nu, kad kaut kas varētu no manis sanākt, nu, tu tā kā baigi motivēt, trenējies. Bet pagāja kaut kāds gads, divi. Un mēs viņiem zaudējām bez variantiem, jā, kur faktiski jau viņi visi sāk trenēties kopā ar Bročiem, kā profesionāli spēlētāji, nu, ar lielo komandu, teiksim, Valters ir Štelmacher, jā, visi tie labākie spēlētāji. Grafs jau faktiski bija Broču otrais centrs, jā, tajos 90. Gadu beigās, kamēr mēs vēl trenējamies pēc tādām varbūt jaunatnes metodēm. Jā. Un tad jau 17, 16, 17, 18 gados man ļoti patīk basketbols, man ļoti patīk spēlēt, bet tu jau ar galvu redzi, nu, kaut kā tie džeki, tā kā bišķi ātrāk skrien, tā kā bišķi fiziskāk, tā kā bišķi labāk lēc augstāk. Ja, nu, tu sāc saprast, ka, nu, laikam šis nebūs tas mans karjeras ceļš, jā. Un man sanāca tā, ka es 17 gados pabeidzu vidusskolu, iestājos SSE Rīga, Rīgas ekonomikas augstskolā, nu, tā laika neapšaubā vadošajā augstskolā Baltijā. Nu, arī domāju, šobrīd ir sliktāk, jā. Līdz ar to faktiski, jā, es pārslēdzos jau uz mācībām, bet tas basketbols man bija paralēli. Es spēlēju tāpat Latvijas basketbola līgā, vēl mācoties SSE Rīga, policijas komandas sastāvā, tad man visi skolas biedri nāc pa man kā just līdzi, un tur arī bija pāris episku momenti, ka spēlēm pret BK Ventspils, Latvijas čempioniem. Policijas zālē atceries, tā jau stūra strēlnieku. Un kas tā ir. Nu, tur un tagad to mājas. Jā, pretīs konto halē. Un tad tagad ir komanda izsaukšana, jā. Un izsauc to policijas BK klubu un Johans Nikolas, jā. Tur, nu, varbūt, nu, tur 150 skatītāji. Un tagad izsauc to komandu policijas basketbola klubu un man vēl tas pēdējais numurs un tad izsauc man un tad tur tās ovācijas un bļaustīšanās par to laukumu, un es tur samācījies muļķības ar katru to spēlētājs. Nu, ar vienu tā salacos, ar otru tā, tur pieci dod, ja, nu, nu, ko jaunietis visi iemācījies. Un es atceros, tad tas Nikolas tā skatās, nu, kas tas ir? Kas tas tās pa monstru, pa zvaigzni, ārprāts, tur tajā mazajā zālē pietika ar tur 100 skatītāju, nu, uzsprāk. Nu, man vairāk tādi komiski momenti ir bijuši, kas interesants atmiņas, un mēs, tā sanāk tā spēle, ka mēs esam Ivo Ingars Losbergs vai Ivo Pūci gāja starp piecniekā arī Latvijas basketbola līgā cieņiem kungi. Un mēs esam vadībā 9-4 pret Ventspilu, un tie mani čomi bļauja pa visu zāli. Kārli, ņem minūti. Jā. Nu, protams, ka Kārlis pasmīna nevienu minūti neņēma, un beigās ir plus 40 policijai. Es arī Ventspilī. Bet jā, faktiski tu saprati, es sapratu, ka nu, nebūšu es liels spēlētājs, es sāku spēlēt priekpēc un mācījos. Nu, bet redz, to basketbolas iemīlēja tik ļoti. Kad es pabeidzot augstskolu, es sāku strādāt vienā finanses institūcijā,
pusgadu biju ar šlipsītē, žaketītē katru dienu 9-5, es sapratu, ka tas nav mans. Un 2004. Gadā Latvijas basketbola savienība rīkoja konkursu uz marketing menedžera vietu, un es šo konkursu tā kā uzvarēju un sāku strādāt 22 gados LBS, un tā kaut kā sākās tas mans basketbola menedžera funkcionāra ceļš. Bet saki, Valter, basketbola skolu tu pieminēji, tavuprāt, tas tiešām bija tāds izcils, nu kā šodien teiktu, jauno basketbolistu ekscelences centrs, kur tiešām gan tās tehnoloģijas izpratnē no pieeja bija pavisam īpašs, vai tā tomēr bija metode, ka savāc labākos no visurienes un caur to dominē? Es domāju, tavs vērtējums. Gan. Es domāju, ka, protams, Valdis nodarbojās ar selekciju, ja, nu, faktiski vislabākie spēlētāji mororlēs visi nonāca pie viņa, bet es gribētu teikt, ka, nu, tajā laikā, manuprāt, tajos 90. Gados, Valdis Valters darīja vislabāko darbu Latvijas basketbolam, ja, kad viņš tiešām domāja par jaunatni, nu, caur savu dēlu prizmu, ja, nu, faktiski viņš, protams, gribēja, lai vispirms Sāns ar Kristapu kļūst par... Nu, tad krusdēlu, kā, piemēram, jā. Raidsgrafs. Jā, nu, tātad faktiski tajā laikā es uzskatu, ka Valdis deva tiešām lielu pienesumu ar savu enerģiju, ar savu pieredzi, ar savu harizmu, spējot pavilkt līdz galā tomēr. Treniņu process bija visaugstākā līmenī. Viesturs Lāriņš tajā laikā bija dakters ar tikko ar no bročiem, no VF, jā, ar pieredzi, ar pieeju. Jā, nu metodes, fiziskās sagatavotības treneri, visu, ko viņi māda, viņi basīti spēlē, bet viņi tikpat daudz strādāja stadionā, strādāja uz akrobātiku, svaru zālē, kas ļoti svarīgi, Vitalijs un Braško. Jā, visi šie kungi jaus, Raivo Otersons, es zinu, ka daudz ir strādājis ar pašu biedriņu, viņi tur salto brīžiem vairāk mēta nekā zālē darbojās, lai šī fiziskā sagatavotība, jā, veidotos. Tā kā tajā laikā, manuprāt, Valdis tiešām darīja neatsveram ieguldījumu Latvijas basketbolā. To, ko viņš tagad dara, tā ir cita tēma, jā. Bet manuprāt, jā, viņi tiešām strādāja, un redzam, ka arī nu, tie rezultāti bija, šie jaunie spēlētāji daudz nāca ārā, jā, un ar pietiekošu labu šo fizisko sagatavotību, kas ir pats galvenais tomēr, jā, lai šie ķermeņi būtu nostiprināti, jā, nu, labākais, piemēram, tas pats Andris Biedriņš, jā, nu, viņš aizbrauc uz NBA un tajos workoutos izskatījās tāds skinny jacks, tas, ko viņš tur varēja izdarīt, jā, tur 10-20 reizes pēc kārtas paņemt pildbumu iedankot, nu, tagad gariem spēlētājiem grūti to būtu izdarīt, nu, tīri tā viņa, tas kā viņa ķermenis, kā viņa motorika strādāja, jā, tad tie Golden State veči arī bija pārsteigti, tāpēc arī viņi nodraftēja ar augsto 11. Numuru 2004. Gadā, labi, es varbūt tādu augstāko, piemēram, paņēmu, bet, nu, ir pietiekoši daudz labu spēlētāju. Tā kā es domāju, ka tajā laikā, kad viņš bija ļoti motivēts, jā, caur savu dēlu prizmu, tikko tā kā beidzis spēlēt, kad viņš vēl bija enerģisks un kad varbūt nebija savā ģenialitātē kaut kur mazliet aizpeldējis, jā, es domāju, ka viņš deva tiešām labi ieguldījumu Latvijas basketbolā. Un, pagaid, bet profesionālu basketbolus, ja to es saprotu šajā gadījumā Latvijas basketbola līgu, tu spēlē tikai policijas basketbola klubā. Policijas basketbola klubā un vēl mazliet VF LSPA. Bija arī viens gads, starp citu, kur jūs, kad jūs dibinājāties Rīga 05, atceries 2004-2005 komandas spēlē tikai jā, Baltijas līgā. Un man sanāca spēlēt, un tad ar tur bija tās situācijas, kā es vienmēr. Es ar smaidu atceros. Ramūns Butaus, leģendārais jūsu treners, viņš ļoti nopietni piegāja visām spēlēm, jā, nu, viņš sagatavoja komandu. Tur statistikā, man tur tajā savā FLSPA komandā, nu, es tur biju kaut kāds otrs rezultīvākais ar Jānu Pozņeku, mēs toreiz bijām līderi, nu, un tad Ramūns tur to spēlē gatavojās, un tas atceros, kam viņš tur, vai nu Arniem Vecvagaram, vai kurš tur bija jums aizsardzības spēlēt, dzīvo, to savu fantomas sēju, un es tāds, nu, Ramu, nu nomierinies apmēram, ļauj man padzīvot tajā laukumā, ja, nu, tā kā arī tādas situācijas bija, tā kā, ja, es mazliet esmu uzspēlējis Latvijas basketbola līgā, bet skaidrs, ka, kā es visiem saku, par mani, ilgi runāt kā par profesionālu sportistu, nē, nevajag, tas liek, vēl liek laika tērēšanu. Bet policijas basketbola klubā cik sezonas? Vien sezona. Jā. Pagaid, bet Voins vēlāk? Voins bija. Jā, Voins prezidents. Jā, Voins bija prezidents. Tā kā, vēlākais basketbola savienības prezidents. Protams, tā kā es arī, nu, atceros līdzīgi, kā, apmēram, es tagad Zēļu spēles noraugos, arī Voinkungs stāvēja malā un organizēja šo visu pasākumu un atbildēja, jā, tā kā. Nu, un... Tu jau pats pieskārējies sieviešu izlasēji tanī posmā. Nu, ja tā es tev tā jautātu, nu, Latvijas sieviešu basketbola izlase tanīs gados, nu, ir profesionālākā, nozīmīgākā, varenākā komanda, ar kur tu jau kad esi strādājis? Droši vien, profesionālākā noteikti tieši tādā attieksmes ziņā un talanta ziņā.
treneru sastāvs ar Ainaru Zirziņu priekšgalā. Sasniegumu olimpiskajām spēlēm mēs kvalificējāmies jau 2008. Gadā. Attieksme no federācijas puses, nu, Ojārs Kehrs toreiz. Tajā laikā faktiski viņš saprata, ka valsts galvenā komanda ir sieviešu izlase. Un arī caur Latvijas basketbola saimnību šis fokus. Unikāls īstenībā gadījums, vai ne? Nu, večiem kaut kas izlaik nesanāca. Nē, bet zikā, es tev atvainojos, tev pārtraucu, bet zikā, man vienmēr liekas tā, lai cik večiem nesanāk, vienmēr tiem večiem īpaši tanīs gados dod 10 iespējas. Bet Ojārs tiešām ļoti kaut kā racionāli, var teikt, pirmo reizi Latvijas tādā sporta vēsturē, nu, vismaz pēc neatkarības atgūšanas, nu, tā skaidri pateica stop, jā. Kā minimums vienādas prioritātes, bet faktiski... Es atceros to laiku. Ojārs, protams, ka lielākoties bija vīriešu izlases, nu, tā kā, kā jebkurš federācijas prezidents, kā līdzīgi kā tagad, kas ir normāli. Jā, vīriešu izlase ir valsts basketbola sistēmas spoguls, nu, tomēr, kā viss notiek process. Bet Ojārs arī tikpat ļoti kā Latvijas līdzutēji nokaitinājies, izbesījies, lietosim šo latviešu vārdu, ja, kad regulāri mēs tad tur katru otro čempionu neatlasījāmies, tad, kad aizbraucām uz čempionu, tad ir regulāri zaudējumi. Ja nu mēs netikām ārā no grupas, cik 3-4 turnīrs pēc kārtas. Un faktiski viņš saprata, un nu, šeit, protams, ir personības. Nu, tu pats zini, kāda ir Aneta. Nu, uzvarētāja laukumā. Gunta, nu, harizmātiska dāma, Ieva Kubliņa. Ja. Un Ojārs pats mazliet, nu, labā šī vārda lielabākajā nozīmē, mazliet aprēba šo dāmu tādā kopējā harizmā arī. Protams, tas, ko viņš arī laukumā varēja izdarīt. Ja, un viņš pielika ļoti lielas resursus tieši, lai šī izlase izveidot kaut ko, sākot jau no 2005. Gada Eiropas čempionāta, pēc tam sākoja 7. Gada čempionāts, kur mēs ceturto vietu. Uzvar par Franciju. Uzvar par Franciju. Ar ko viss faktiski sākās. Jā, fenomenāls sasniegums. Nu, Ainars Zirziņš uzlika, atceros toreiz, nu, fantastiska taktika. Mēs uzvarējām super aizsardzības basketbolu, es to precīzo rezultātu neatceros, bet, man liekas, francūzietis neiemet 60 punktus. Tur bija viena nians, kur bija, nu, tiešām viņš ļāva darīt viņām vienu lietu un pilnīgi aizslēdz ciet to, ko viņš stiprā puses. Protams, arī meitenes izpildīja to fantastiskā līmenī. Nu, un mēs kvalificējāmies Pekins Omskajām spēlēm 2008. Gadā. Tur mums tad bija kvalifikācija. Jā, nu, kvalifikācija, bet mums paveicās, tur grupā bija Senegāla un Japāna, ja nemaldos. Un tur jau bija diezgan skaidrs, ka mēs tiksim. Ja kurā gadījumā mēs caur to tikām uz Omsko kvalifikāciju un pēc tam uzvarējām kvalifikācijā. Un tikām uz Pekinas olimpiskajām spēlēm, lai jūs saprastu, cik lielu fokusu lika LBS uz meitenēm tajā laikā. Un ne tikai trenerziņā, resursziņā spēlētājiem bija atlīdzība. Es neesmu dzirdējis, ka šobrīd līriešu izlasē būtu atlīdzības reāli maksājām algas spēlētājiem. Bet tas, tavuprāt, ir labi un pareizi, vai tomēr kļūda, vai valstsvienībā tomēr ir jāspēlē bez atlīdzības? Es teikšu, ka tas ir normāli. Ja mēs skatāmies pasaules top līmenī sportā, futbola izlasēs, pilnīgi visiem mēs apdēsam futbola fani. Tici man, Argentīnas izlasē vai Vācijas izlasē neviens pa brīvu nespēlē. Viņam maksā kaut kādas atalgojumas, lielāks vai mazāks. Manā skatījumā ir tā, ja tu caur šo atdevi valstsvienībā dod milzu enerģiju pēc tam tautai, ja, kurā pēc tam smeļās visa nācija, ja, iedvesmu, un tur ir nacionālais svētki, kā Francijā 98. Gadā, ja, ka tur es nemaldos, TV reitings bija virs puses no nacionāla, cik Francijā ir iedzīvotāji? 70. Tad 40 vai 45 miljoni bija finālspēles reitings. Tu jūs iedomājaties, ko tas dod jā, visai valstī. Tad būtu jāsaņem atalgojums. Tas būtu normāls process. Lielāks, mazāks, vai tās ir dienas naudas, vai pabalsti, vai kaut kas. Es nesaku, ka tas rada obligāti, bet tas nav arī nekas slikts piemērs. Latvijas tenisa sieviešu izlasēm. Visam es laiku ar tām sievietēm labi ir sanācis. Aļona Ostapenko, Anastasija Sevastova, divas top 10 spēlētājas. Nu, tenisā ir pierasts, ka Fed kausos vai Davis kausos spēlētājs saņem lielāks vai mazākus atalgojumus top valstīs, nu, kas iet uz uzvarām. Nu, mēs arī Latvijas tenisa savienību maksājām spēlētājām. Nu, mēs, nu, federācija maksāja, mēs kā valsts maksājām. Nu, bet ja viņas uzvar toreiz Krievijā, ja tu atceries 2018. Gadā vai Slovākiju arēnā un ir pilna arēna, un faktiski izlasē spēlē divas tenisistes, kas ir miljonārs, ja, nu, kas tiešām atrod to laiku. Nē, runa par to, kāds viņām ir status, bet viņas tajā piesātinātajā tenisa sezonā, kurā varētu tajā nedēļā atpūsties. Nu, tenis ir abnormāls sporta veids no šī grafika. Sievietēm vēl ir viens mēnesis brīvs, tad večiem tur ir 2-3 nedēļas pēc tā ATP finals, viņiem jau sākās gatavošanās Austrālijai, un tāpēc ir liels diskusijas. Ja šie spēlētāji, šīs zvaigznes atrod laiku, lai pārstāvētu valstu un dod valstī pēc tam pozitīvas emocijas un uzvaru, kāpēc gan ne. Un otra niens,
ja vēl šo naudu var nosakt no privātā sektora, mēs ar Kāru Lēnieku, toreiz jau Latvijas tenisa savienības ģenerālsekretāru pie tā nopietni strādājam, viņš kā galvenais motors, kā tenisa savienības ģenerālsekretārs, es mazliet piešpricēju no Aļonas sponsoriem naudiņu, lai savākt šo budžetu. Tad kāpēc ne? Tas nozīmē, ka tātad, ja, piemēram, Latvijas vīriešu izlas tagad, esot piektā izlas pasaulē, var tikt uz olimpiskajām spēlēm, un ja vīri dod milzu emocijas tautai, un ja mēs to varam nosakt vēl no privātā sektora sponsoriem, tad kāpēc gan, lai puiši nesņemtu par to kādu atlīdzību? Citliet, ja viņi paši pasaka, nē, mēs to negribam, nedaram, bet faktiski tas nav nekas ārkārtējs. Tā kā jā, pabeidzot to, mēs un ar Ojāru Kekru vadībā Latvijas basketbola savienības savulaik maksājām prēmijas meitenēm, bet vai tad nepelnīt? Nē, nu, ja tu atceries, es toreiz biju ģenerāls sekretārs, jā. Ah, pareizi, Edgar, tu taču to visu labi atceries. Jā, es tev stāstu pareizi, es skatītāju. Nē, bet pilnīgi taisnība, jā, tas bija tāds skaidrs signāls, no Kehra primāri kā no tāda, tomēr, galvenās figūras vadītāji, jā, ka tā ir prioritāte. Un man patīk tas, ka pasaka, kas ir prioritāte. Pat, ja kādreiz tas kādu saskumdina, ka tu neesi tā prioritāte, jā, bet tas, ka viens spēja nodefinēt, šī ir mūsu prioritāte, šeit mēs varam kaut ko salaust un iziet citā līmenī Latvijas basketbols, no tas parāda, ka cilvēki ir spējīgi uzņemties atbildību, un tādā ziņā gan tu, gan Ojārs, kas toreiz ar to sieviešu izlases dzīvoja, no es gribētu teikt, laikam tur 24 stundas dienā, vismaz to 2008. Gadu jau visam noteikti. 7.8. bija, bet bija labs laiks. Nē, bija. Un arī, kāpēc vēl bija tāds uzstādījums, atceries 9. Gadā, taču bija Eiropas čempionāts Latvijā. Pēc tam, jā. Kārkliņš tālmetiens, un mēs uzvaram Krieviju pagarinājumā un tiekam pusfinālā. Nu, tur neveiksmīgas situācijas sakritības arī, bet atkalsis. Pirmo reizi jau arēna bija pilna uz basīt, tā ritika pilna, jā. Nu, tā iespējams, ka līdz šim brīdim, līdz šai vīriešu izlases kvalifikācijā, kas mums ir priekšā, un varbūt no iepriekšējās kvalifikācijas posmos pasaules kaus, nu, kas Latvijā ir noticis, pa spēlēm, kas Latvijā notikusi, nu, es teiktu, ka tā spēle ir, nu, iespējams, visu laiku, vismaz pēdējo 30 gadu kontekstā, visu laiku. Nu, okay, nu, varbūt vēl tā 90. Gadu Latvijas-Vācijas spēlē, nevis arēnā, bet sportpilī. Jā, bet, nu, tā ir, nu, viena no top 3 vispār basketbola spēlē. Jā, diemžēl ar skumjām beigām, bet nevienmēr tāds būs. Bet es teikšu, ka tagad šis Latvijas vīriešu izlases modelis, jā, protams, ar Kristapu priešgalā, nu, mēs varam pārsist tās visas spēles, varam pārsist. Ir potenciāls. Atcerēsimies Latviju Turciju, kad Kristaps spēlēja vasarā. Divas vasaras atpakaļ 22. Gadā, jā? Pagājušajā bija fināla turnīrs. Aizpagājušajā. Nu, es neatceros, kad man būtu zvanījuši tik daudz cilvēku. Edgar, kas kur ir tā biļetēm. Kur netiek iekšā. Tagad jau Slovākija bija, bet ne tādā līmenī. Toreiz uz Turciju, nu, jo Kristaps viens pats sev ir tas, kurš pus arēnu var pārdot, jā, ar savu harizmu un ar savu spēli. Nu, mēs uz Turkus noslaucījām no laukuma. Tur bija fantastiskākā spēle. Labi, tai spēlē varbūt nebija. Viss viņš bija svarīgs, bet tā nu, nebija tik. Pateikt. Ne, viņi varbūt nebija izšķiroši, bet nu, viņa principā nepārprotam bet jau tagad izšķiro. Tagad olimpiskā kvalifikācija. Nu, visas iespējas ir nonest mums māju. Nu, vīrieši izlastiek uz olimpiādu. Nu, sievietes, ja mēs esam izdarījuši to, dāmas, nu, ja veči tiks, nu, tas būs milz notikums. Bet saka, lūdzu, 2008. Gads un Pekina. Nu, tomēr ir sajūta, ka kaut kas tur līdz galam maigi izskoties neizdevās. Ir, protams. Un gal galā to visvairāk liecina arī meiteņu asaras, jā. Ir tīpaši pēc izšošās spēles pret Koreju, nemaldos. Jā, mēs zaudējām Koreju, un daļ tā netikām ārā no grupas. Viņas pašas varēja, es zinu, ka varēja. Koreja mēs tieši vinnējām, man šeit, ne? Nē, mēs vinnējām Brazīliju ar Anetes metienu. Jā, pašās beigās. Anetes metiens. Jā, pašās beigās. Viņas, es ticu, ka varēja, viņas ticēja, ka viņas var vairāk. Nu, tur varbūt bija jau pārāk eskalējušās šīs emocijas, kuras Ainars Zvirzdiņš savās komandās parasti caur to tādu koncentrēšanos, tādu niknumu ieviešu. Un tad varbūt jau meitenes bija mazliet komanda izdagusi, jā, jo nu, ne, nu, tas ir Ainārs Zirziņā kā plus un mīnus. Viņš ir fantastiski māk nomotivēt uz kādu konkrētu brīdi izlases. Vispār komandu viņš var sagatavot, ka tad mašīna meita dāmas ir tīpaši, kad viņš tic savam līderim. Nu, vispār dzīvē, ja sieviete tic vīrietim, jā, un viņa ir, protams, talants tajā, ko viņa dara, nu, viņa ir neapturama. Nu, mēs tā izlase
Anete, Gunta, Ievtāra, kuras neaizmirst piepast, Ieva Kubiņa, Zanta, man saspēles vadītājs mūsu mazās, ja Zāne Eglīte un vispārējās, kad viņas tā kā tad ticēja teiksim, tam zirdiņu tai taktikai, trenētībai, tam uzstādījumam, nu, mēs kā mašīna gājām, bet pārdegām, bet es teiktu, ka beigās tev tas emocionālais iespējams spiediens bija pārāk liels, tā skaitā neļāvīja tev atklāšanas parādē. Es gribēju tieši jautāt, tavuprāt, tā bija kļūda vai nebija? Droši vien jau, ka bija. Nu, nolaupi emocija. Jā, protams, tāpēc, ka nav jau tikai viena spēle dzīvē. Nākamā dienā bija pret Krieviju, laikam jāspēlē, pret Baltkrievijas vairs neatceros. Nē, pret Krieviju. Jā, un mēs to spēli zaudējām, bet tā jau nebija visa dzīve. Nu, visi nav jau toties atmiņas, kas ir sportistam izejot atklāšanas ceremonijā, nu viņš to visu mūžu atcerēsies. Viena spēle, jā, nē, tur ir šis fakts, ka treneriem vienmēr jāsāk ir analizēt un domāt. Un problēma rodās, ka treners liek manīt sportistam vispār ilgtermiņā, kad basketbols pāri visam, un tad ilgtermiņā spēlētājs sadeg. Nepavēl tagad par to pašu Viktoru Vembaņamu mēs dzirdam to stāstu, ka viņš gan zīmē fantastiski, ja viņam ir attīstīts cits maņas, lai viņš nepārdeg tajā basketbolā, ka tas basketbols viņam būs visu mūžu tagad, ja, lai tam jaunietim ir plašāks redzesloks. Kas ir Lukas Dončiča fenomens lielākais? Jo viņš ir tik relaksēts tajā pa dzīves. Viņam patīk, protams, basketbols, bet viņam patīk arī pusnaktī burgeri varbūt uzēst. Ja? Viņš fano pa Madrides Real futbola klubu, protams, tāpēc, ka viņš ir raudzis Madrides Real sistēmā. Ir sajūta, ka viņam es varbūt tur datorspēlēm aizrojas, un Dražens Petrovičs runā, ka esot bijis tāds basketbols, viņam varbūt tas derēja. Bet mūsdienu sabiedrībai jauniešiem, visiem jauniem spēlētājiem un vispār spēlētājiem ir jāmāk atrast šo veidu, kad basketbols jā, koncentrējamies spēle, bet ir arī citas lietas ārpus basketbola. Un man liekas, ka tās meitenes toreiz tajā Pekinā pārdeg no tā, kad kāda atklāšanas ceremonija, nu nē, tā basketbols. Un viņas jau mazliet gruzdēja iekšā, un tas beigās droši vien izsprāga kaut kādās varbūt emocijās. Jā. Un neļauj mums nokoncentrēties uz spēli pret Koreju. Nu, kaut gan kā nu nokoncentrēties. Viņas spēlēja mums nē ar basketbolu. Un viss skrēja un viss metie. Tu atceries, kā vispār Āzijas komandas spēlēja. Īpaši sieviešu. Es biju, tu Pekinā es biju. Jā, īpaši kā sieviešu komandas spēlē. Nu, ja konkrētā dienā viņām tie metieni aiziet un pašā mazliet neiet, tad, nu tā arī sanāk. Nu labi, par šo posmu vēl viens mazs jautājums. Ojārs Kehrs uz soliņa Pekinā, tā bija kļūda? Vai tomēr, un iemesls, kāpēc viņš tur apsēdās, bija kaut kāda neusticība tur trenerim, vēl kaut kam, vai vēlm tā kā būt klāt vēsturiskā posmā? Jo tas tomēr tāds nestandarta gadījums, piekritīs. Es domāju, ka viņš gribēja būt klāt. Gal galā, ja mēs runājam par šiem sieviešu izlases, kā tu teici, ja, es biju ar šo komandu tur kopā 24-7, kā tu pats minēji, nu vismaz domās, jā. Tad Ojārs, protams, bija galvenais, kā saka, nu, diriģents tam visam, kāpēc Latvijas izlase basketbolā ir kvalificējusies Pekinas olimpiskajām spēlēm kā tādā, Pekinas tieši. Es domāju, viņš gribēja būt klāt un izbaudīt šo procesu, jo tur vēl bija maza problēma ar tām akreditācijām. Nevar jau uz olimpiādu vest 20 cilvēku aptalpojušo personālu. Faktiski jāiekļaujās tajās konkrētajās Latvijas olimpiskajai komitejai piešķirtajās treneru un apkalpošā personāla akreditācijas skaitā. Tā kā, starp citu, viens treners neaizbrauc, Čukstainārs, man liekas, mums neaizbrauc. Jā, laikam nebija. Tā kā, tur tādas, nu, tur mums mazas intrigas bija, starp citu, pats ar neaizbrauc. Un kāpēc? Tāpēc, ka nenāca Trajkovičs toreiz bija uz Latvijas basketbolā ienācis cilvēks. Un, nu, man ar pašam, es jau Man piedāvāja arī pārņemt vīriešu izlases, tu biji tajā laikā, tu atceries. Nu, Ojārs, tā kā redzētams, ka mēs padarām labu darbu ar sievietēm, viņš teica, Edgar, tev nu, jāpārņem arī veči. Bet tā instīva nāca tā kā no Ojāra? Nu, piedāvāja viņš, jā. Bet tu uz to tiecies? Nu, protams, jā. Nu, kā es esmu ar jauns ambiciozs menedžers un skaidrs. Bet tā kā, es tev pajautāšu, nu, bet nu, otrs puses, nu, olimpiāde, uz to tik ilgi iets pēc tam, pēc gada, garantēts čempionāts Rīgā. Es jau paliku arī pie sievietēm. Bet nu tomēr tu piekrīti, nu 100% var būt vienā ģimenē. Godīgi? Tā bija man kļūda, protams. Pirmkārt, vajadzēja aizbraukt uz olimpiādu. Man Žoržs teica, Edgar, ko tu āksties, tu varbūt nekad dzīvē vairs neaizbrauks. Ja, nu, kā menedžers, nu redzam, ka tad man caur samoilošu mediņu, caur raļonu tas ir izdevies, bet tajā laikā, ja es palieku basketbolā, nav garantija, ka tev kādreiz tas būs. Iespēja piedzīvot olimpiskās spēles, bet es kaut kā biju tā pārņemts biedriņa Kambalas, tur Šķēles, Valteru, visu to, nu tās, mūsu tās slikto zēnu komandas vilinājumam, ka es izlēmu palikt Latvijā. Un, protams, ka tas bija strateģiski, tagad skatāmies nepareizs lēmums, jā. Man vajadzēja vispār vēl 2 gadus pagaidīt,
Lai, jo skaidrs, es jau zināju, kas te izlasē notiek, nu vairāk vai mazāk, nu es ar viņiem kopā, mēs esam vienaudži, jā, nu tas runas gāja un viss tas, tā attieksme, viss, kas tur notika iekšā, jā, un tie tusiņi, ka agro vēl tas labi nebeigsies, un droši vien, ja es tajā laikā domātu ar šī brīža prizmu, man vajadzēja mierīgi pateikt, ne, Ojāris vēl neesmu gatavs, es pacelis jauns, ja man bija 26 gadus, tu mēs bija jaunākais izlases direktors vispār Eiropā vai nezinu, visā pasaulē. Man vajadzēja mierīgi palikt pie dāmām, pabeigt šo procesu ar 2009. Gada čempionātu, un tad, hei, nu, okei, tagad varu pāriet, bet redz, Edgar, nu, kā saka slikts leitnants, kurš negrib būt ģenerāls, nu, tev 26 vai man tev laikā 26 gadi piedāvā kļūt par valsts vadošās komandas, nu, vīriešu izlases menedžeri, nu, grūti tajā brīdī atteikties, jā, un vēl bija skaidrs, ka Kaspars Kamvala atgriežās, mums būs tā kā divi torņi, jā, un būs uši zvaigžņotā izlase, no ar kuriem tagad šie lielie panākumi jāsasniedz. Nu, kā tas viss beidzās, to mēs vislabi zinām, bet tajā laikā ir grūti atteikties no tāda kārdinājuma. Saki, lūdzu, Kemzūra tev, brāt, liela kļūda? Nu, beigās iznāk, ka jā. Redzi, Kemzūram atskatāmies uz viņu karjeru tagad no šī brīža. Viņam sanāca ļoti spēcīgs posms Himku komandā. Kaut kā sanāca, ka Himki spēlē ar viņu vadībā ļoti labu basketbolu. Viņš tāds, nu, varētu teikt, arī augošs treners bija, ja, kurš jā, vēl nebija tajā jā, laikā tāda baigās vaigas, bet pa viņu runāja, ka viņš ir tāds, nu, es nezinu, ko salīdzināt. Mārtiņš Gulbis tur lietuviešu, ja, jaunais talants. Viņš, nu, varbūt bija vecāks gados, bet, nu, viņam nebija 40 vēl tajā laikā. Es jāatskatās. Bet, ja tagad atskatāmies uz viņu karjeru, tad redzam, ka klubos viņš arī pēc tam faktiski neko nav izdarījis. Ar Lietuvas izlases gan ir bronza pasaules kausā, nu, kas ir liels panākums, jā, bet viņš arī nespēja aizķerties Lietuvas izlasē. Viņam mazliet, acīm redzot, ir tomēr kaut kādas rakstura īpašības. Mazliet, nu, pa mīkstu viņš acīm redzot bija tai Vilku brigādē, kāda bija 2009. Gadā. Jā. Nu, tur bija personības, tur bija veči, tur bija nu, dūži, tā varam teikt. Jā. Nu, ar tādiem vīriem ir jāmāk atrast kontakts. Un kaut kādā veidā tāds vecs kā Armands Krauliņš vienmēr to ir spējis. Jā, varbūt ar viņu basketbolu, tur, teiksim, taktiskās izpratnes lietas, tas ir cita lieta, bet nekad tu nevarētu teikt, ka Krauliņš nekontrolē komandu. Nu, nekad viņa karjerā neko tādu nebūtu dzirdējis. Nu, varbūt kā ar Valdu Valteri viņiem tur gāja savu laiku UEFA, tu varbūt labāk zini. Nu, tad faktiski, redzi, bet es nevaram pārmest. Nevaram pārmest. Un toreiz faktiski Edgars Šneps laikam bija tas, kurš izvēlējās tos gala treneris. Viņš sāk strādāt par sporta direktoru. Atgriezās Latvijas basketbola savienībā. Man neceļās roka neko Edgaram kaut kādā veidā pārmest. Nu, kā tu vari izpētīt vai zināt, ka šis raksturs derēs? Nu, likās, ka ir labs treneris, jo viņš tiek ar Himkiem galā ar Arturu miljonāriem. Komanda labi spēlē. Lietuvietis, kas it kā mentalitātes tūs. Bet droši vien, ka Rīmas būtu labāk ticis galā, piemēram, tāds vecis kā Rīmas. Varbūt kāds būtu izmests ārā no izlases, droši vien. Jā. Droši vien, ka kāds viens, divi varbūt nespēlēt, bet kopējā komanda būtu labāk savākt. Faktiski, Kemzūra līdz galam nesavāc izlases. Un atskatāmies tagad, nu, šozonu viņš kur viņš tikko atlaids bija? Kurā? Volvs? Volvs? Nu, kaut kas viņam īsti nesanāk. Un nu, tāds tas lielais sports ir. Brīžiem tu nevari zināt, kas sanāks un kas nesanāks. Un ejam pretējā virzienā. Nu, Latvijas basketbola savienība ir nu, acīm redzam fantastiski trāpījusi ar Luku Banki, kurš tieši šajā Latvijas vīriešu izlases modelī var pilnībā realizēties. Šie spēlētāji pilnībā pieņem viņu filozofiju. Viņš spēja viņus atraisīt ar savu unikālo komunicēšanas stilu. Bet redzam, ka citur jau neiet tik viegli. Boloņas Virtus nu, ir problēmas mazliet. Nu, mēs nesakam, ka ir baigā krīze, bet nu, nav žilbinoša panākuma. Nav 23-3 bilants. Ja? Nu, viņam Itālijā kausā zaudējums. Eirolīgā viņi ir izkrituši no play-off zonas. Tā kā katram tam savam trenerim, kuram ir lēmts būt, ir tā sava īstā komanda. Nu, es piedomu, Phil Jacksons, ja mēs ejam tādā vēsturē, nenonākt viņš buļos ar Michael Jordan, kurš bija tieši mazāk viņam basketbols jāmāca spēlēt, kurš filosofiski bija jāiekļauj komandas kodolā. Arī visticamāk, mēs uši nerunātu par tādu Phil Jacksonu. Viņš nonāca pie tajā vietā, kur bija tāds monstrs, kurš pieņēma to viņa zen budismu filozofiju, kuram mazāk basketbols bija jāmāca spēlēt, kurš komanda tev nebija jāvāc. Viņš pats savāca visu ģērbtu, bet tev bija jānomierina viņš un jāieliek tādā kopējā plūsmā. Un tā bija viņa vieta. Un Luka Banki ir trāpījis Latvijas izlasē, un mēs esam trāpījuši ar Luku Banki. Tā kā toreiz 2009. Gadā nu, mēs acīm redzam netrāpījām. Nu, acīm redzam netrāpījām, bet
Nu, zinām, vaini ir jāuzņemās spēlētājiem. Skaidrs, ka tas nu, nekad nav tikai treners vainīgs, vai tikai spēlētāji vainīgi. Jā, tur ir abām pusēm jānostrādā maksimāli profesionāli. Gan treneriem vispirms ir jāuzliek vadlīnijas, jāvada visu procesu un spēlētājiem ir jāpieņem. Jā, jāuzvedās attiecīgi treniņos un spēlēs. Nu, viss kopā. Tā kā 2009. Gadā, protams, ka nesanāt. Bet cik lūdzu vēl nedaudz pussoli šajā kontekstā atpakaļ pie sieviešu izlases. Pēc 2008. Gada olimpiādes Ainārs Zvirgzdiņš bija jāmaina? Nē. Ainārs Zvirgzdiņš bija labākais, kas bija noticis ar Latvijas sieviešu izlasi. Nu, kopums iespējams vispār Latvijas sieviešu basketbolu. Nu, neatkarīgās Latvijas sieviešu basketbolu vēsturē. Viņš bija ticis līdz olimpiādai. Nu, viņa vadībā mēs 4. Vietu izcīnījām Eiropas čempionātā vinējām Franciju. Es domāju, ka treneris ir, viņš bija pelnījis kaut kādu zinām uzcības kredītu un viņam bija jāļauj vadīt Latvijas izlase Eiropas čempionātā. Nu, tā būtu pārāk Eiropas čempionātā mājās, tā būtu, man liekas, pārāk liela izmaiņa, pārāk liels risks, lai mēs spētu labi sagatavot komandu šim nozīmīgajam notikumam. Gal galā mēs spēlējam labi. Mēs čempionātu iesākām ar 3-0, tad bija, man liekas, 4. Uzvara. Neveiksmīgi zaudējām Slovākijai izšošajā kaut kādā vienā otrā grupa mačā un tā nonācām uz Krieviju. Mums nevajadzēja par uz Krieviju nonākt 4. Finālā. Mums vajadzēja, lai bija švājā komanda. Krievija tajā laikā jau atceries. Krievija, nē, nu klubu par kļuvu par Eiropas čempionātu. Šarapo bija tenisists ar Stepanovu priekšgalā bija nu milzu spēks, ja, nu viņi maks vinnēja to turnīru ar Franciju finālā. Vinnēja Franciju finālā. Līdz ar to mums bija jānonāk uz citu komandu 4. Finālā. Un faktiski pēc tās ļoti sāpīgās spēles mums sanāca, ka zaudējums bija vēl vakarā, un nākamā dienā divos bija pret Itāliju pa 5.-8. Vietu, kur mēs zaudējām no plus 2. Nu tur var pārmest treneriem, var nepārmest. Un cits arpār nenokļuvām, nekolicējāmies pasaules kausā. Līdz ar to teikt, ka komanda nebija gatava pasaules kausā, nu nē, mēs bijām gatavi, mēs labi spēlējām. Nu, Vielūzā mačā pret Slovākiju. Zuzana Žirkova, Žirkova, laikam, bija viņam līderi tāda ar spēcīgu spēlētāju arī līnijā. Tā mūs nogalināja mazliet tajā mačā. Nu, un Krievija jau Krievija. Nu, mēs gan izuzvarījām Krieviju spēlēt 4. Finālā. Eiropas labāku komandu. Nu, mēs bijām gatavi. Bet, nu, zin kā sportā, nu, varējām mēs toreiz noturēt tos leģendāros punktus, ja, kur es domāju, ka es nemāku rēķināt. Klau, nu, ja jau pats sās, ja jau atpakaļ pie 9. Gadā jau prasi, gadus prasi. Priekš, tak, nu, var... Kas tur notika? Tātad. Šie noteikumi FIBA tajos noteikumos uzrakstīti divdomīgi, mazliet tā, kad nevar īsti saprast, kuru faktoru ņemt pirmo vērā. Rezultātā komandai ir nodots plus 9, kas bija pareizais. Beigās Kosta Iljevs, toreizais FIBA sporta direktors, pateica, vajadzēja vinēt plus 9. Bet pēc tā, kā šie punkti tika uzrakstīti, varēja noprast, ka pietika ar 8, ko Latvijas mēdija arī, protams, sāka ļoti skrupulozes tirzāt. Nu, kā jau vienmēr, kad sūdi ir, tad viss sāk viņus kult un malt. Bet komanda zināja ka deviņi, un viss arī bija pareizi. Un viss bija, nu, bet mēs beigās, jā, pa 6, tur bija interesanti niens, ka Vācija arī bija kaut kur apmaldījušies, jo viņi pie 8 sita sodu. Es nespratu, ka pēc īsti viņam pat 8 derēja, tā kā viņiem ar tur bija zināms. Jā, viņi iemet trīnīti un uzsit sodu, un kālu aizmet tādus sodus garām, un beigās viņi atkal iemet divus sodus, un tā arī palika pa 6. Bet jebkurā gadījumā, tātad atgriežoties par to veiksmi, jā, nu, varējāmies uzvarēt, un varbūt tā paaudze aizietu kā varoņi. Vai varēja 2007. Gadā neiemest Horvātiju izšošo metienu Spānijai, kur bija 28-29 uzvaras pēc kārtas, kas Spānija bija jā, tā brīža pasaules kaus ieguvē ar gazoliem priekšgalā, un mēs palika čempionātā un nezinu, ko vēl tur sastrādāt. Nu, acīm redzot, nu, tā notika, tā pauze laikam veiksmi nebija pelnījusi. Un kaut kas varbūt tais sieviešu izlasē arī nu, mazliet neveicās. Nu, varbūt arī treneru faktors, jā, nu, varbūt to, nezin, to neviens nezin. Bet es tagad man arī neceļās roku pārmest LBS toreiz vadībai, kad atstāja Ainārs Zvirgzdiņš, es domāju, nu, pamatots lēmums. Viņš bija pierādījis iepriekšējos gados, kādā līmenī viņš spēja sagatavot komandu. Spēlē prot daudz. Laukumā visu izšķir detaļas un nianses. Katrā uzbrukumā, katrā aizsardzībā. Jo augstākā līmenī tu spēlē, jo likmes un prasības ir augstākas. Mēs strādājam dienu no dienas, gadu no gada, lai slīpētu katru sadarbību, saspēli un metienu.
Tikai tāpēc mēs uzvaram. Rietumbanka. Kvalitāte nekad nav nejaušība. Par 9. Gadu vēl pavisam nedaudz. Tas tagad vai nekad? Nu, tas ir, tu tomēr kā sporta marketinga guru viens no Latvijā. Nu, tas ir, es caur jautājumu noteikti iedošu kaut kādu sajūtu par to, ko es par to domāju. Tas ir savā ziņā stulbākais Latvijas sporta marketinga produkts. Tik traki. Nē, es tev jautāju. Es neapdalu, es jautāju. Es teiktu, ka marketinga produkts galīgi tas nebija stulbs, jo stulbs bet sport, ir tas... Bet sportā pārsolīt ir muļķības pazīme. Tas nebija pārsolīt, tad liekas piedienu izdarīšana. Tā bija, tas, tā bija problēma. Es domāju, saukums bija fantastisks, jo par to zināja. Ja mēs tagad 15 gadu pagājuši. Onkulīši, tantiņas, bērni, visi par to runāja. Jā, saukums bija labs. Nu, droši vien, ka vajadzēja padomāt kādiem cilvēkiem, vai nu man pašam, vai kopā ar ko mēs ar Zepsu toreiz strādāja marketinga departamentā, un tad Olafs Saurēts tāds arī cilvēks, kurš darbojās sporta marketinga. Bet kurš tu izdomā? Nu, mēs trietā, man liekas, nonācām. Bet ideja vienmēr vienam tomēr. Es neatceros vairs tik labi. Neatceros. Nu, bija tā doma, kad visi nesanāc, un tagad ir Kamala Biedriņš, un tagad ir jāsanāk. Nu, tad tagad, nu, vai nu arī nekad. Bet, nu, beigās bija nekad. Bet ja tu atgrieztos tajā situācijā? Nu, nelikt ekstra spiedienu. Kāpēc? Tāpēc tas vienmēr ekstra spiediens, plātīšanās, what's up Bulgārija, nu mums tālu no jāmeklē. Nu what's up Bulgārija tieši tas pats, tik, ja mēs tādā... Vai par to runāja sabiedrībā, runā, bet par to, man liekas, tas man liekas, vēl trakāks ir. Ja? Un tu tā kā lielies, kas, nu, kas Bulgāri, jūs tu atbrauksiet, mēs jūs nomināt. Tur mēs pat nevienu konkrētu neizaicinājumu pretinieku, kas ir vēl, nu, tā kā, nu, man liekas, trakāk, jā, nožēlojumāk, nu, ka tu kaut kā tur izrādies kādam. Mēs vienkārši tā kā, bet, nu, uzlikt arī savā izlasē, nu, prieš kam saviem džekiem jāliek ir ekstra spiediens. Viņiem jau tā bija spiediens. Un sportā vienmēr ir, ka tu sāc likt sev pats kaut kādu spiedienu, nu, piemērs. Rio olimpiskās spēles, braucam pavadīšanas ceremoniju. Samuelo Šmēdiņš, manēja puikas, super, nu, tādā formā pēdējās, tur cik sezonas, tur pasaules top 3 pāris, jā, tur medaļas un pasaules numur 1 īstenībā tajā gadā reitingā. Nu, Kalviškungs ar tur Latvijas gāzes toreiz vadītājs, man liekas, jau bija. Un, nu, bez medaļas mājās nebrauciet, jo, nu, šādi pavadi, jā. Nu, it kā tāds, nu, viena cilvēka joks, bet... Vai viena cilvēka tāda, nu, retorika, bet tas kaut kur iesēžās, jā, sportistiem prātos. Nu, un Saša tur visu to olimpiādu trīcē. Es nesaku, ka dēļ tā, bet, nu, olimpiādu vispār visiem mazliet tur ir mīts var ciet. Tā jau no tās piediena, ja ka visu valsts skatās. Un kad sākās šie teksti tagad vai nekad, vai bez medaļas mājas nebrauciet, jā, nu, tas vienmēr sasaista. Tāpēc vēlreiz, ja man būtu jādara, protams, ka nebūtu nekāds tagad vai nekad. Kaut ko citu izdomāt, kaut ko foršāk, kaut ko netik bravūrīgu. Tas mazliet bravūrīgi bija, jā. Un, protams, ka šie džeki, tās personības, jā, nu, Kambala, Biedriņš, Valters, Čēli, jā, Čēnoks, nu, viņi jau arī visi tādi, nu, tagad, jā. Nu, beigās sanāca nekā. Personības piestāvēja tam sauklim. Tik, nu, vajadzēja mazliet vinēt, jā, nu, ir sportā reti gadījumi, nu, tas ir kaut kāds milzu pārliecības un milzu harizmas, kas pasaka, es garantēju, mēs vinēsim, nu, un arī vinē, nu, bet cik tādi ir. Jordans tāds bija, jā, kurš varēja kurā brīdī. Zaudēja play-offā spēle 3-3 sērijā, another bump on the road, jā. Viņiem bija pret Indijām toreiz vienīgā, viņa 7. Spēle. Mīnus, es negribu sam, 11. 3. ceturtajā. Beigās nokārtoja. Nu, tad, kad tu nokārtoji, tad par tev taisa seriāls, jā. Nu, tā ir tā atšķirība, jā. Man tāds sajūta, ka Džokovičs tenisā līdzīgi tā apmēram spēlē. Nu, jāsaņemās, okay. Nu, tagad viss ieslēdzos, un tad viņiem viss tur sanāk, jā. Tā kā, nu, ir kaut kādu pārdabiski spēki, nu, pārdabiskas pārliecības, ar kurām iedzimst. Es domāju, nu, kaut kādam Dončičam, man liekas, arī līdzīgi. Viņš, man liekas, kurā spēlē atnāk, viņš ņirgājās tur NBA aizsardzības. Ja? Nu, vai viņš kādreiz vinēs titulu, vai cik viņš labi iesaist komandu spēlē. Bet, nu, to, ka viņš ir unikāls aparāts kaut kādā pārliecības ziņā, nu tas ir fakts. Nu, viņš, nu, Devins Bukers un Phoenix Suns, viņš par viņiem tur 7. Spēlē iemet pirmajā puslaikā 29 punktus pret komandas 28, un tur ņirgājās, rāda kaut kādus tur žests. Nu, bet viņš pēc tam arī, nu, parāda, ka viņš tā var to darīt. Nu, bet tādas, nu, es nezinu, Latvijas sportā, kuram tāda pārliecība būtu visu Latvijas sporta vēsturē. Mēs tomēr esam mazliet tādi, latviešiem piestāv, mēs tādi mazi tauti, mums piestāv bišķi kautrīgāk uzvarēt. Nu, teiksim, kā Jānis Lūsis, tā mierīgi trenēties. Skriet krosiņus, daudz nerunāt ar muti un uzmest 3 medaļas olimpiādēs. Jā.
vai Artūrs Irbi piecīgāk. Man liekas, ka tas kaut kā latviešiem vairāk piestāv. Kristaps man arī patīk, kā viņš to pasniedz publiskajā telpā. Viņš tāds viegls, easy going, Jacks chilling, jā, tā lietojot šos anglicismus. Tu nesagaidīsi no Kristapa kaut kāds Kobe Bryants nelaic. Nu, tas arī kaut kas nu, tādi. To nevar uztrenēt. Protams, var uztrenēt pārliecību, bet nu, ar tādu pārliecību kā Michaels, kā Kobe, kā Luka, kā Djokovic, tādām ir jāpiedzimst. Jā. Tas ir unikāli kaut kāda kadra, kaut kāda psiholoģija unikāla, ka tu vari iznākt. Man stāst, nu, es dzirdēju tās atšķirības. Jordans atnāk pirms spēles un ar smaidiņu, čau, džē, kā iet, un vienkārši nogalina tev, Kobe vēl atnāk ar seju tā, tevis izdrāzīšu, tevis tu un sekšanas, nu, kā tu var nosakt. Un arī pēc tam to izdara. Tur ir tā atšķirība, jā. Mums latviešiem nevajag tāds tagad vai nekad un visus tos pārējos brīnums, man liekas. Mums piestāv tā, kā Luka Banki faktiski tagad ir nostādījis Latvijas izlases. Mums ir ļoti piezemēta retorika no spēlētājiem, ja tu dzirdējis, ja arī no zvaigznēm. Visi grib būt daļa no komandas, neviens nelec ārā. Man patīk, kā viņš nevienam nevajadzētu justies pārāk droši šeit. Šī ir Latvijas izlases, ja kad bija tagad, kuri spēlētāji jūtās droši par sastāvu. Nevienam nevajadzētu justies droši. Man patīk, tas ir mūsu latviešu stils. Bet saki, kontekstā vēl ar 9. gadu, nu un tad tava slavena atskaite, zinot, kas pēc tam notiek, tu rakstītu vēlreiz viņu, nu to tik atklātu? Nu, protams, ka nerakstītu. Atkal tas ir mans kaut kāds, manas jaunības, bet kā menedžers, kaut kāda tāda pretenzioza, revolucionāra vibes man kaut kur vienmēr, kaut kur gājis garām ir, jā, un es tagad domāju, nu kāpēc tieši es, nu kāpēc kāds cits to nevar izdarīt, vai kāpēc kāds treners nevarēja to izdarīt, nu kāpēc Buļs Edgars, nu pa lielam kas, es esmu Latvijas basketbola vēsturē salīdzinoši ar Armanu Krauliņu, jā, vai Valdi Valteru, vai vienalga, nu cilvēkiem, kas ir izlases stāvējuši līdzās, vai tas pats Jānis Zeltiņš, tur mūsu leģendārais treners, nu kāpēc tieši es, nu tad es tā sāku domāt, nu acīm redzot, man tas tāds mans liktenis, man tas bija jāizdara, jo tagad kāda mums ir izlase, nu kāda ir uzvedības spēlētāji, nu tu nedzirdies vairs tādas muļķības, jā, un kaut kādas tādas, iedzer visi, tas ir normāli, klusā, mierīgi, izslēdz telefonus, tajā laikā jau nevis tur vajadzēja vēl izrādīties visu, ko mēs darām, dedzināt un iet uz vietām, kur var redzēt, jo lai par tevi raksta, nu tādas muļķības. Acīm redzot, bija tāds mans liktenis, tad atkal, beidzās tas čempionāts, sākās tā punkta jāzga, kurā mans mūsu abu vārdu brālis, jā, publiskā telpā intervijā, man liekas, bez tabu, ja nevaldos tāds leģendārs raidījums. Menedžeri vaina, menedžeri punkti jāskaita, ja tur vispār neiedziļinoties, vai cik bija pareizi, vai kas, nu, kad tik no atbildība, kā saka mazliet no sevis nost. Man arī, nu, uzsit asini, es jau zināju, ka, nu, visticamāk, siešu prom no savienības, ja, nu, tur neturpināšu strādāt, man kaut kāds uznāca. Rainis atnāca pie manis, jā, un tad es domāju, nu, viss, tad jūs visi stūjītās. Bet es to rakstīju, ne jau publiskai. Jā, nu, es to saprotu. Tu biji, man liekas, Valdē vai ģenerāls sekretārs? Es vēl nebiju, ģenerāls sekretārs bija prom, uz to brīdi jau bija Šneps, un es vēl nebiju Valdē. Jā, tad es tātad rakstu viņu Valdē, nu, kā visiem jāsniedz atskaits, tas bija normāls process. Nu, es vienkārši iegāju nākamajā līmenī, nu, 34 A4 lapas, es atceros to failu. Nu, es nezinu, nu, kaut kāds uznāca, nu, kaut kāds. Man bija nokaitinājuši godīgi sakot arī, nu, pirmkārt, spēlētāji. Nu, bija, tāpēc, ka mūsu sarunās pirms čempionāta bija tā, Džeki, mēs taču visi neesam paipusījuši. Nu, es pats arī neesmu, pa man Arturu visādi video var atrast internetā. Brīvajā laikā, nu, es nelapojos ar to, bet, nu, tu pārstāv pats sevi, nu, tu atdzēries esi, nu, kaut kādas muļķības dari. Nu, aizbraukt, kad pārstāv Latvijas izlases, nu arī var to atrast tos logus vasarā. Nu ir taču treniņi, kad nākamās dienas brīvs, nu nelienam ārā, nu visas tās lietas, ko mēs sarunājam, viens vienpersoniski kāds pret aci, gan ar treneri, gan ar spēlētājiem. Visi kā jojoši visus tur. Adolfs bija pirmais, kurš teica, jā, Džeks, tā būs ārā no bāra, mēs tad tagad cīnīsimies un ko. Un tad, kad problēma ir tāda, ka komanda, kad sanāk kopā ģērtuvē, viņi paliek tāds maziņš pūlis. Jā, viņi tā, nu, nav vairs viens vesels, jā. Un kurš pūli ved, tā, kā kurā virzienā, tā arī komanda seko. Un, ja tagad komandas kapteins ir Dairis Bertāns, nu, tad tāda mums arī tā komanda ir, jā, viss cieņi Dairim, jā. Kā viņš tur spēlē vai nespēlē pēdējā laikā, viņam tur traumas daudz, bet, nu, par to, ka komanda ir kapteins un ir stāja, tur nav jautājumu, vai mums ir patriotiski un latviski komanda, vispār nav jautājumu. Nu, tad tajā laikā... Kurš toreiz bija kapteins?
Es, ka Uvels bija tajā 9. Gadā, un problēma bija kāda, ka tu Uvel, tur ar tādu Kemzūras kļūdu. Nu, Kemzūra, protams, nu kā, nu, pieredzējušākais spēlētājs kapteins, bet redz, tie jaunie jau, nu, tālaik, tie dūži, viņi īpaši nerespektēja, jā, tur zīmējuši Aufelītis un Smilts uz kedām, visāds tur brīnums. Nu, Jozi, nu, tā kā amzējās komanda, jā, bet pret kapteini, laikam, jābūt kaut kādai tādai lielākai stājai respektam, un, nu, respektīvi, tātad to pūli, nevarēja vairs, viņi nevalda, nesavācams viņš bija, jā. Nu labi, tajā čempionātā jau beigās, kas saka, tur jau disciplīnas problēmas nebija, čempionātā jau normāli uzvedāmies, tāpēc, ka tur ir trīs spēles trijās dienās, mums jau viņš nebija baigars čempionāts, tur jau neko nevar darīt, bet tā visa gatavošanās, viss tas process noved pie tā, ka mēs iebraucām čempionātā negatavi. Nu, mēs bijām mīnus 13 pret Krieviju, kuriem nebija, man liekas, Kirļenko. Un, nu, bija normāla komanda. Moņa, Makartīs bija leģionārs. Atcerieties, Bikos, man liekas, kad 18 punkts ielika. Un Makartīs, jā, arī, kā saka, leģionārs. Nu, un rezultātā tas 13 bija aizsmeļ. Tad bija Francijas spēle, kur jau mēs spēlējām labāk, kur viņu krietni pamocījām, Parker, Turjev. Nu, tad rezultātā dēļ tā zaudējām Krievijā ar tik lielu starpību bija vispār Vācija nepietika vienkārši uzvar, bet bija jāvinē, protams, ka tur varēja atkal vinēt tā, ka Vācija ir abiem zaudējuši mums darētu uzvar tikai vienkārši jā, ar vienu punktu starpību. Protams, ka viņš tur ir, kā saka, karuselī vai zakrutkā, kā saka Krievu valodā, jā, sagājuši, un tad šīs starpības viss rēķināja. Nu, lūk, tā tad beidzās tas čempionāts, sākās tie uzbrukumi, jā, visādās, tur nemāk rēķināt, kas tu galīgi, tur, Igors Miglinieks man piezana kaut kādā dienā, kas tu galīgi, tur tiešām pietika ar 8, nu, tāda pārmetošā bišiņa, Toni, kāds 4 dienas pēc čempionāta, nu, man tāds, nu, vārās mani viss iekšā, un es kaut kā to vārīšanos izliku kaut kādā. Nu, acīm redzot, kaut kāds atkal, nu, ņemot vairāk, man kaut kāds talants tajā drukāšanā bija, nu, līdzīgi kā Edgar tev podcastu vadīšanā, ja tāpēc tev labi sanāku. Es kaut ko, nu, bija diezgan, nu, protams, ka viņi tad lēti kaut kur tie teksti, bet, nu, garšīgi, jā, tādā pučis mazliet stilā, jā, kaut ko tur. Nu, bet, protams, ka es jau nebija plānojis, ka tas aizies par nacionālā līmeņa. Bet tev ir pašam atbildi vai skaidrība, kurš to nopludināja? Līdz galam nav tā kā apstiprinājums. Sākumā man likās, ka tas varēja būt Šneps, bet Šneps pats tur tika nokritizēts pamatīgi tajā rakstā, līdz ar to droši vien, ka Edgars nē. Nu, man pēc pēdējā informācija tajā laikā sporta avīze piederēja mēdiju grupai, Ventspils blokam. Ulds Voitmans bija Latvijas basketbola saimnības valdē. Kādreiz varat kāds viņam pajautāt, vai tas bija viņš. Okay, es nezinu, no kurienes, jā, bet, nu, respektīvi, no Ventspils puses. Un Armandam jau to vien tik vajadzēja. Ticam. Un tad manējies bija tāds, ka es kaut kad Armandu satiku, kad mēs jau bijām, ka es jau biju beidzis to profesionā. Nu, menedžera karjera, kad es ar mazliet sāku darboties visādos podcastos, mēs ar Valdu Valteri tā kā esam podcasts runājuši, Sporta Avijas Plus, un Armands mums bija tā kā producents. Un tad es Armands saka, nu, Edgar, nu, ko tu tur sūdzi sataisi? Es saku, tu jau sūdzi sataisi, Armand. Es jau tikai Valdē rakstīju sešiem cilvēkiem, tu jau viņu palaidi visai Latvijai, viņš saka, nu, man tāds darbs, nu, un Armands jau vienmēr tāds bijis. Puči, jā, viņam jau patīk asins, jā, un, nu, bet es viņu nevainoju, viņš ir redaktors, nu, tās žurnāls. Jā, materiāls ir. Tik izpārdots, nu, lai jūs saprastu, kas man akal ir cieņa pret sporta avīzi, nu, ka viņu vārds vārdā arī palaidi viņu. Tur nebija nekāda izvilkuma, nebija nekas izrauc no konteksta. Jā, nu, tiešām vārds vārdā, Ēriks Strauska tik nebija redaktors tajā laikā, un lai jūs saprastu, kas, nu, ir intervija pēc čempionāta ar Kemzūru uz vienu atvērumu, nu, tu viņš tālāk ir 7, mazā šķiet, ja tu atceras 7 atvērumu. Nu, tas laiks ir, es nenovēlu nevienam to piedzīvot, nu, bet rūda, tas rūda. Es tiku tam cauri, un tu saproti, nu, tas, kas tev nenogalina, padara tikai stiprāku, nu, un tad es sapratu, ja angļu valodā tāds termins adversity, vai nu, kā lai to viņi palasa latviešu valodā, publicitāte vai liela jēzga ap tevi, ja, nu, kas tev sit ārā no sliedēm, nu, bija jēzga, es 3 nedēļas staigāju ar izslēgu telefonu, vai cits numurs, un draugiem vēl bija topā, vēl Facebooks nebija, tur ar negāju iekšā, tur, nu, tik daudz pielūdzēju nekad nav rakstījuši, nu, tur bija arī, protams, daudz skarbas vēstules, bet tā kā es sapratu, ja es tieku galā ar tādu līmeņa to negatīvo publicitāti, nu, būsim godīgi, tas bija, nu, negatīvs, jā, nu, tas man tā kā norūdījis, tā kā padarīja stiprāk, jā, ja es ar to te galā, nu, tad man jau nekas nespējas no līdzā. Tā kā atbildot, es ļoti garu varbūt runāju, piedot, bet atbildot uz tavu jautājumu,
es esmu gadiem analizējis, tāds acīm redzot bija mans liktenis uzdevums iztīrīt valstsienību, ja mēs skatāmies tādā ilgtermiņā. Jā, kāda mums tagad ir izlase? Reku Edgars Šnepis arī pie tevs bija podkastā, vai tās diskvalifikācijas bija vajadzīgas? Jā, bija vajadzīgas. Viņas bija bāzētas uz tās atskaites fona. Jā. Pamata, jā. Bet nu, jā, tas deva to, ka mēs tagad lepojamies ar Latvijas izlases. Bet saki, tevi toreiz, pirmkārt, paldies par vērtējumu attiecībā uz to, ka tas lēmums bija pareizs, tavuprāt. Bet tavuprāt, tevi pārsteidza toreiz tas lēmums? Absolūti nē. Absolūti nē. Es pastāšu pat kādu vēl. Mana pēdējā saruna LBS. Nu jā, tā sanāk mana pēdējā. Laikam darbdiena LBS. Latvijas basketbola saimniecībā LBS. Es vairs neesmu strādājis. Šnepa kabinetā. Un mēs totāli krīze visi izbesījušies, ja, čempionāts izgāzis publicitāte drausmīga, kā varbūt iedomājas kāds emocionālais fons, un es pie Šnepa sēžu, un es viņam vēl ieteicu, es klausies, un bija te plakāti tagad vai nekad, un stāvēja tie Šnepa kabinetā, kur visas tās galvenās zvaigznes. Es tā, šo es iesaku vairs neaicināt, protams, ka lēmumu pieņemat jūs, bet es arī biju totāli izbesījies, kad tas čempionāts ir izgāzis un daži no tiem spēlētājiem tur vēl nākamajā, vai dienā vai aiznākamajā, ja bija kaut kādā kojotā, apmēram, tā kā nekas nebūtu bijis, ja bauda dzīvi, tā nevar darīt, jā, un līdz ar to man absolūti, es pat tā kā rekomendēju, ja gribat, lai normālāk lietas, es zināju, ka es pats eju prom, un es jau savu barona prozu bija, savu dainu skapi jau bija, jau, man liekas, ka tik neiesniedzis vai esūtījis. Kad es teicu, kad es iesaku tos cilvēkus ar konkrētos dažus neaicināt. Jā. Vienkārši tas nav normāli. Nekas labs tur nevar izveidoties. Bet tev personiski taču attiecības tas ar tiem spēlētājiem, no tiem galvenajiem varoņiem, nesabojā? Nu, sabojā gan. Nē, es runāju par to brīdi, bet tagad šobrīd. Es pasāstīšu ar to visu. Es patiešu pēc kā es to spriežu, ka vesela virka no viņiem soctīklos iestājas par tevi. Tagad īpaši vēl mūs šī sezonas tur atsevišķi spēļu kontekstā starp Vefu un Zeļiem. Jā, es tā novērtēju. Sands Valters, piemēram. Sands, labi, viņš nebija. Sands, viņš nebija tajā čempionātā. Sands, jā. Bet... Kristaps mazāk. Kristaps mazāk piekrītu, bet nu tāds, nekāds heits no viņiem jau pret tevī nav. Es pasastīšu, protams, ka sākumā bija šoks, man šoks, viņiem šoks, es arī viņus saprotu, jā, ko mēs tikko sveicinājāmies, jā, tur baigi kolēģi esam, un teikšņi iznāk tur bestsellers kaut kāds vietējā mērogā. Skaidrs, kad viņi bija visi apvainojušies, un tās attiecības jau palika tādas, viņas ielūza, un viņas ielūza droši vien uz visu dzīvi, bet tiem džekiem, kam ar galvu vairāk mazāk viss ir kārtībā, tā kā piemēram Kaspars Kambala, ar kuru mēs izlīgām, un es viņam taisīju atvadu spēli, ja tu atceries Jūrmalas komandā, un mēs esam normāli kolēģi palikuši. Kaspars Bērziņš, leģendārākais stāsts par Kaspars. Biedriņš Andris. Es domāju, Andris arī, protams, tur bija kritizēts. Nu, bet mēs ar Andri tagad, kad viņš īpaši tagad Zeļos ir mūsu vēstnesis, mēs esam izrunājušies, un kad, ar to jau, ja tu domā ar galvu un vispār esi inteliģents izglītots kaut cik, izglītots, inteliģents cilvēks, taču paškritiski vērtējot. Andris pasaka, es varu uzvedos, tā neuzvedās NBA zvaigznes, Kristaps Porziņš tā neuzvedās izlasē. Es varu, protams, atzīst, nav normāli rakstīt 34 sā 4 lapas aiz muguras, jā, tur iesniek kaut kur, bet, acīm redzot, kā es teicu, tāds bija mans liktenis, jā, un vai es to darītu vēlreiz? Nē. Bet tāda ir mana nozīme vēsturē. Un par Bērziņu Kasparu. Kaspar Bērziņš ar Zeļos uzspēlēja. Mēs ar Bērzu nebijām runājuši 14 gadus. Gandrīz, kas ir Valter? 2009. gada. Un ko es ar to gribu teikt? Ka tādā ziņā man prieks, ka šis Zeļu projekts kaut kādā veidā man ļauj atgriezties, tā kā atjaunot attiecības. Kuram patīk strīdēties? Foršāk taču ir normāli runāt. Tev nevajag arī tur čupoties un apskauties un bučoties, bet strīdēties un nerunāt, jā, vai nesveicināties ar cilvēku, kur tu esi ilgus gadus aizsnēs, ir nepatīkams sajūta. Un tagad mēs ar Bērzu pēc vienas spēles, mums bija tāds pasākums, viņš jau gandrīz aizbrauc, bet mēs tur apķērušies. Abi divi tā kā akmens novēlies, apmēram Ēģis, tu taču esi foršs džeks, ar Bērzu tā kā arī esi normāls džeks, bet abi mēs redzējāmies, iedomājies, Edgar, 14 gadus kaut kur garām ejot, un tā, tik tālu, kad stāv trīs
teiksim, basketbola strindā, tur diviem sasaistīs un trešo neredz. Tā kā, nu, vispār līdz, nu, abi lepni kungi, nu, es tur, nu, es saprotu arī viņu, viņš droši vien saprot mani, bet tagad, kad abiem jau, nu, man pār 40, bērzam tuvojas 40, jā, nu, tu sāc saprast, nu, nu stulbi bijām, nu, idioti, nu, priekš kam pirmkārt tā jāuzvadās, otrkārt, nu, nevajag varbūt rakstīt tāds gardarbs, bet, nu, notik tā kā notik, bet tagad, nu, dzīve turpinās. Bērns bija priecīgs un teica, forši, ka tāds zēļ ir, man gribējās tieši atkal uzspēlēt mazliet Latvijā. Tā kā ar bērns konkrēti 14 gadus. Jā. Nu, ar daudziem citiem džekiem tur ātrāk pārgāju. Ar Adolfu visinteresantākais, jā, kurš ar tur... Mēs pēc 3 gadiem izlīgām, mēs pie viņa Malagā ciemos bija. Viņš spēlē Malagā, man viņa labākā sezona dzīvē. Unikahā viņš spēlē. Mēs bijām ar Artūru Šenhofu, man ilgadējo kolēģi aizbraukuši. Mēs vienējām derības. Adolfs teica, ka viņš vinnēs vai nu CSKA vai Panathinaikos tajā sezonā Eirolīgā. Abas spēles zaudēja un rezultātā mēs tā kā lidojām, skatījāmies pret Madrides Reāla spēli. Nu, bija super, super labu laiku pavadījām. Bet tad kaut kāds viņiem tur klikšķis tajā ģimenē atkal tur numeroloģija, ko paiet kaut kad vēl 5-6 gadu viņi sāka vilkt ārā katrā situācijā, kā kas tā 9. Gadā, nu, tur velk tos numurs viņi ārā. Tad saprat, labi, tur ir cilvēki, kas iet laikam līdz, paliek gudrāk ieiet nākamajā līmenī, kā tas pats bērs, jā, vai Andri, mēs esam izlīguši, ir cilvēki, kas tur paliek tajā 2009. Gada līmenī, nu, tur arī paliek, ja man ar tādiem nav nekā kopīgi. Rīga Zeļi, kā radās tā ideja? Un kad? Es plīdās, jā, pazaršos, jā. Daudz runāju mūtu savus. 2022. Gada šobaldien atceros. 5. Novembris, kāpēc to atceros? Pareizā timelainā saku skatos. Jā, 22. Gada 5. Novembris TTT spēle, jubilēs spēle. Kāpēc TTT dzimšanas 5. Novembrī? Mēs taisam jubilēs spēli. Man liekas, ka vai jau ir pusnakts uz 6. TTT ģenerāla menedžers Artūrs Štalbergs, kurš man paaicināja atkal atgriezties, starp citu, kā vispār sākās viss. Es jau biju, nu, 3-3 basketbola komanda tikai menedžēja, kā aģents, jā, ar savu aģentūru, bet tādā organizētā organizācijā basketbolā es jau biju pagājis malā kopš tā 9. Gada. Un tad 2020 sanāk. 20. Gadā, jā, Štalbergs tā kā paaicina, vai tu negribi palīdzēt man mārketingā. Un Vincent, kas savulaik bija TTT ģenerāla menedžers. Un tā pirmā doma, pagaidu, es taču biju organizācijā, tā kā augstāk amatā, un tu man tā kā piedāvā zemākā, bet redz, tas arī liecina kaut kad mainījās tā. Nevis pēc kaut kādiem tituliem vai amatiem, bet hei, ir 20. Gads, ir Covid laiks, tas profesionālais sports tāds, atceries, bija ļoti tur, jā, tas moments bija stresains, kas vispār notiks. Tenisā ļaunē turnīri nenotiek, pludmales volejbolā nekas nenotiek, jā, nekas nav. Tu esi saprati, nu hei, nu man piedāvā strādāt lietā, ko es tā kā saprotu, nu un kas, nu un, kad it kā pozīcija zemāka, nu bet ne jau kāds tur nicinošāk uz mani skatās vai ko, nē, tieši atkal iespēja. Tā mēs ar Artūru sākām, mums bija kopā tad trīs solīdas sezonas TTT Rīga, Eirolīgā top 8, jā, nu labi tur paveicās, kad Krievijas klubus diskvalificē, bet jebkurā gadījumā mēs bijām 5. Grupā, lai tā, lai mēs tikām tajā 4. Finālā. Nu tur, protams, Latvijas titulu un tā tālāk. Mēs gada balvu Eirolīgā dabūjām marketingā, un, bet nu skaidrs, ka ja sieviešu izlase savulaik bija, nu, bija wow, jā, tādā Latvijas līmenī gada, Latvijas galvenā basketbola komanda, attiecīgais PRs un marketings, atceries, meitenēm taču bija kalendārs ar Kyle foto, jā, kas tik tur mums nebija, nu, mums viss skaisti. Tad, nu, protams, klubu basketbolā tā ažiotāža, it īpaši ievēl, teiksim, Eirolīga beigusies, jā, nu, ir tāda, kāda ir, jā, nu, nav īpaši konkurence TTT komandā, jā, pēdējos gados, jā. Gribās kaut ko vairāk, un Artūrs Štalbergs, starp citu, jā, kurš bija tas, kurš tāds, klausas Edgar, nu, mēs te kaut ko daram ar meitenēm. Kas mēs nevaram kaut ko večiem darīt, nu, tā viņa frāze, jo es pat līdz tam neaizdomājos, jo man ir aģentūrā Tīna Anastasija, Aleksandrs Malo Šmēdiņš, 3-3 basketbols, tā, jo, nu, ir ko darīt, tā kā nav sajūta, ka nav ko darīt. Bet, nu, tie interesanti, ka ciemos pie mums bija tajā vakarā, tur man atbraukuši. Mikus Kļaviņš, jūs fotogrāfs, ja, kas man tāds labs draugs, un Renārs Zeltiņš tajā vakarā tur bija, un tad apmēram, nu, pastāst to ideju, un tad viss tā kā labi pietiks šim galdiņam vairs. Nevajag, nu, jā, klubs vēl viens, ja es tur, nu, rītā, nu, paņirgājās, kas normāli. Bet kaut kā tā ideja mani, kā sakas, iesēja viņu, un sāka viņu attīstīt, jā, un Artūrs atkal pagāja malā mazliet, Štalbergs Artūrs, jā, jo viņš arī ir no TTT ir pagājis, nu, viņš paliek konsultanta lomā šobrīd palicis, jā, jo viņam ir biznesa intereses Liepā, jā, un viņš sāk sakot, viņš tā kā faktiski paziņoja, ka viņš beidz basketbola funkcionāru karjeru tādu nopietnu.
Nu, un tad es sāku to visu attīstīt. Protams, nākamais, kam es izstāstīju, ir mans ilgadējais cīņu biedrs Artūrs Šenhofs, jā, jo nu, skaidrs, ka viens cilvēks nevar izveidot no kaut ko nopietni. Jā, vajag man. Es kaut ko saprotu basketbolā, Edgar, jā, tāpat kā tu, bet nu, jāatzīst, ka ir viedāk vēl prāti, jā, ja gribu uztaisīt nopietnu komandu, jā, tādā ģenerālmenedžera līmenī vai trenera līmenī, nu, nevar viens cilvēks to izdarīt. Jā, un Artūrs arī tā pirmā reakcija tāda, nu, jā, klubs, un kur mēs naudu dabūt, nu, viss tā sākumā tā neticīgi, un kur mēs spēlēsim, bet tad kaut kā viņš, faktiski jau pirmajā sarunā, tad otrā pusstundā jau Artūram tas vibes mainījās, viņš saprata, nu, ka jāmēģina vismaz, nu, sliktākā gadījumā, jā, parādījās šī informācija publiskajā telpā, jo mēs jau paši neko neteicām līdz jūlijam, 23. Gada jūlijam, kad LBS mūs apstiprināja. Visādas intrigas bija, informācija bija, kaut kur nopludināt, bet mēs neko paši neteicām, jo, nu, kādi jāk būtu, ja LBS pateika, nē, sorry, nebūs mums tāds klubs, jā, jo spēlēsiet LBL 3, vai, nu, kas atkal absolūti neinteresanti būtu. Nu, tad mēs izdomājam, ka sliktākais, kas var notikt, nu, būs pazaudēts laiks, nu, un mazliet varbūt tāda reputācija, nu, ko tu jūs tur jauniešus izdomājuši bijāt, jā, ka kaut kāds klubs, nu, kāds klubs, tas ir nav iespējams, mums ir krīze, ir Covid krīze vēl nav beigusies, karš ir blakām, jā, nu, nu tas nav iespējams. Bet, nu, tomēr par spīti lielajai skepsei, jā, nu, gājām uz priekšu maziem solīšiem, pamazām, nu, un šobrīd jau viss tā vairs nav tikai ideja, tas jau ir reāls projekts, kurš ir iekustināts, iegriezies, jā, nu. Nu, bet šobrīd, ja tev jādefinē, nu, es pieņemu, ka ir nodefinēts, bet, ja tev būtu man jāizskaidro tā nepārprotam, Rīgas zeļu mērķis kā komandas kaut kādā tur vidējā termiņā ir kāds? Es teikšu... Nu, vidējais termiņš, jā, 3 sezonu, nu vai 5 gadu. 3 līdz 5 gadu griezumā. Pats galvenais, primārais, ko es teicu, kas bez kā vispār nav jēga mums neko sākt. Mums ir jābūt, lai ir šī kaut kāda interesa sabiedrībā, tusiņas sajūta, komūnas sajūta, jo, ja tā nav, tad vienalga kāda ir sportiskie panākumi vai kāda spēlētāja auga. Tas klubs ilgi neizdzīvos. Tad mūsu galvenais mērķis vienalga, vai mēs esam konkrētā sezonā augstāka, mazāk augsta rezultāti, vai mums ir jaunāki spēlētāji. Man ir ar savu komandu jāizveido tā, lai ir skatītājiem sabiedrībā kaut kāda interese. Tas ir faktiski pats galvenais. Jā. Tālāk tie pastarpinātie mērķi, lai skatītājiem būtu interese, ja mums ir jauku kādiem jāspēlē kādiem interesantiem spēlētājiem, nu, protams, arī kaut kas jāuzvar. Nu, nevienam neinteresē viduvējības vai apakšgala komandas. Un tas kaut kas jāuzvar nozīmē, nu, tad vairāk jāuzvar nekā jāzaudē. Nu, forši būtu kāda Latvijas čempiona titula izcīnīt 5 gadu gaitā skaidrs, ka jūs netaisaties. Oho, zeļi, tagad paldies, ieņemiet mūsu vietu. Jā, to mēs jūtam. Mēs to jūtam jūsu darbībās, tai skaitā vispirms jau nu, pēc mūsu nu, neplānotās uzvaras priekš jums, neplānotās arī priekš mums decembrī. Cik jūs ātri pārformējāt komandu, jā, un Latvijas kausā mēs redzam pavisam citu vēfu, jā, nu, skaidrs, ka nu, neviens, nu, jūsu organizācijā neviens nedaisās mums noklāt ceļu, ieņemiet mūsu vietu. Tātad, ja es drīkst pateikt, tātad nedrīkst būt tā, ka, ok, mums ir kaut kāda, varbūt, medaļa un sasniegums, bet pazūd interesi skatītājiem, tātad mēs kaut ko nedaram pareizi. Mums ir visu laiku jābūt augšupējošai līknei, lai zeļu komandu, lai interesi par šo komandu veidojas, jo tas pietrūk, man liekas, Latvijas sportā. Ja jūs nodarbojaties ar Morales, tā saucamo, nu, augsts sasniegumu sporta, Latvijas čempionu titulu un spēlēt Eirokausos. Varbūt kādas komandas audzina spēlētājs, kā pēdējos gados kaut kas Liepājā notiek, Latvijas universitātē notiek, tad mums ir jābūt tam, jāieņem tā vieta, lai ar kaut kādām visām šīm PR aktivitātēm, ko mēs daram, ko dažkārt arī kaut kādi jūs cilvēki kritizē, bet lai piesaistītu sabiedrības uzmanību, lai veidot šo tusiņu sajūtu, lai basketbols nav tikai šī spēle, kurā pamet tiesnesis bumbu un 40 minūtes dragā. Bet saki, man dažreiz ir radies iespējas, vērojot jūs šo sezonu, pēc tam ar vispozitīvākām emocijām, ka tu esi nostījies to seriālu Winning Time, un principā, nu, viens pēc viens pamēģinās to norealizēt. Nav slikts seriāls. Izcils, ser, brīnišķīgs seriāls. Ne, visturi kolosāls. Bez vienkārši, es jau, man liekas, podkāstā, man liekas, kādā trešā podkāstā to seriālu pieminu, un te kāds no klausītājiem vai skatītājiem domās, ka tā ir vienīgais, ka tas ir vienīgais seriāls, ko es esmu redzējis. Tik trāk nav, bet man brīnišķīgi iespēja atsāja. Bet nav tā, ka tu viņu noskatījies, un likās, bļāviens, nu, reku ceļš, pamēģinam.
Nu, ne pilnīgi copy-paste nav, bet ļoti daudz lietas no viņiem var aizņemties. Jā. Nu, galā mēs pat lomas ar Artūru sadalījām. Es tagad arī bases, kas veido to visu to tusiņu. Nav neviena jūra nav pat dziļa apmēram. Viss ir izdarāms. Un Artūrs saka, līdz tas Jerry West, tas viedais prāts, kas spēlētājs skatās. Un basketbola mastermind. Jā. Tā mēs pat smējoties, protams, par to seriālu. Nu, esam labi, pat lomas atlījuši, bet protams, labi, ka... Bet kurš nu, pats Reilijs Čoders? Labs jautājums, pats Reilijs, nu pagaidām Jūras un Braško veidojas. Nē, nu bet vinītājiem jau nesākās ar pat Reilijs. Nu, pastīsimies. Nu, Reilijs jau arī nebija pirmajā sezonā, viņš uzkāds 3-4. Es jau tāpēc saku. Paskatīsimies, nu, kā attīstīsies šis process. Nu, tas jau, es to nevaru šobrīd pateikt. Tur Reilijs jau var, neviens jau nezināja, ka viņš izvedosies par tādu fantastisku treneru. Tur sakritība rezultātā, jā, vienu atlaiž, viens nokrīt no riteņa. Ja, nu, paskatīsimies, es to nezinu, nemāk pateikt. Bet tas, kad skaidrs, ka mēs esam ar smaidu par šo seriālu runājuši, bet, protams, tur tas vēriens, jā, tas ir Los Angeles, tas ir showbiznes un maģiskais Johnsons. Nu, bet Rīga no Los Angeles. Nu, jā, bet mēs savā vērienā kaut ko līdzīgi darām. Mums tāpēc ir, kā es teicu, to uzreiz pateica Jerry's Bass. Nu, nepavēlt, mums jau oficiāli ir labākās dejotājas Latvijā, Edgar, piedod, bet nu jau ir. Nu, tas bija tikko konkurss. Nu, kāds viņš tur subjektīvs vērtējums, bet nu, dejotājs mums ir. Tusiņš mums ir, tas, nu, daļa no tā šobiznesa mēs esam paņēmuši. Skaidrs, ka mēs vienmēr gribam vairāk skatītājs. Mēs nu, gribam vēl skaļāk vairāk, bet nu, mēs esam tikai ceļa sākumā. Mēs kaut ko daram to, ko no viņa jā. Nu, protams, ka gribēsim tā ietvaros arī mazliet uzvarēt. Nu, nebūtu uzvaras Lakers, nu, nebūtu šīs winning times. Tikai ar karsējām, tikai ar... Ar šo nu, nepietiek. Bet tur viens tomēr moments, bez tā viss, ko tu saki, kas pareiz, bet tur tomēr viens stāsts ir tas, nu, tas cilvēks, uz kuru liek to sportists, uz kuru liek to visu lielo likumu. Jūsu gadījumā? Mums tāds, mums savs maģiskais būs vēl jāatrod, Edgar. Nav mums vēl tāds. Būsim, nu, ar loģisko pirmkārt salīdzināt. Nē, bet tu saprat, es jau vairāk lomu, mazāk jā, jau tur nu, mēs, mēru. Nu, mūsu, es domāju, mūsu identitāte zēļiem, zināmā mērā, pirmajā sezonas pusē veidoja tāds virs kā Zigmārs Raimo. Nu, viņš iemiesoja visu, ko mēs ko no zēļiem vēlamies. Tur tāds interesants, atraktīvs, kaut kāds nestandards spēlētājs, kurš savalk visu komandu un varbūt viņš tur nav ar super prospekts, kurš kādreiz spēlēs Eirolīgā vai NBA, bet nu, tas šajā līmenī viņš iemieso to, ko mēs vēlamies. Cīnītājs, ātrs, kustīgs, bijušais VFS galā, jā, bet arī varbūt nenovērtēts kaut kur mēs viņam dodam šo iespēju parādīt, ka viņš šajā līmenī varbūt nevis rezervists kā Kalev Kramo vai kā bija jums savulaik, un viņš bija jauns, protams, jums tas, to nevaram skaitīt, vai kā Liepājā, bet reāls līderis motors. Bet, nu, viņa gadījumā, jā, nu viņam ir tās divas mīlestības, jā, un viņš mīl arī 3-3 basketbolu, kas ir normāli, viņš grib aizbraukt uz olimpiskajām spēlēm, un viņš saprot ar 5-5 basiet, viņš nekad neaizbrauks. Līdz ar to mums tagad esam mazliet palikuši. Nu, es teiktu arī, tas atspoguļās kaut kur mūsu sniegumā, mums dikti viņš pietrūks, mums dikti pietrūks tās tā kaut kāda neordinārā bišķiņa ātrā, tāda nestandarta spēle, un arī tā aizsardzības kapiņa. Un viņa tās personības, jā, ko skatītāji arī ļoti iemīļoja. Nu, neapšaubām, viņš arī bija skatītāja favorīts. Francis Lācis arī nu, kaut kā viens ā nāca klāt, mums viņa ļoti pietrūkst. Jā, tāpēc mums arī nācās meklēt šos aizvietotājus garo spēlētāju lokā. Bet es teiktu, ka paskatīsimies, kāda būs nākotne. Paskatīsimies, ko Zigis izvēlēsies. Varbūt viņš pats vēl nezin, man liekas, ko viņš vairāk grib. Ja viņš izdomās, mēs sapratām vienu, ka nu, mēs vairs... Mums pagājušu vasaru vajadzēja sēlēdēs. Tātad 13. jūlijā ir LBS lēmums. Zeļi ir. Baigi labi, bet nu, vienlieta ir organizācija. Treners jau mums bija aizrunāts, ok. Bet spēlētāji te jāsāk parakstīt. Nu, un mēs gribējām abus šos garā gala spēlētājus, jo nav jau tik daudz tajā līmenī palikuši vēl brīvi, kas varētu būt potenciālā līdera. Nu, mēs tāpēc arī bijām spiest piekrist viņu vēlmēm spēlēt Latvijas 3-3 izlasē. Mēs arī respektējam to. Nu, es saprotu, ka Zeļi ir cool. Bet Parīzes olimpiāde ir vēl kaut kas mazliet lielāks par zēļiem, vismaz pagaidām, jā, tā kā tas ir normāli. Bet kāda izvērtīsies nākotne, piemēram, ar viņu, tas ir viss atkarīgs daudz, kas atkarīgs arī no viņa paša, kur virzien, kur disciplīna viņš aizies. Un mēs sapratuši esam, ka jā, okay, šajā sezonā mēs tā eksperimentējām mazliet ar to sastāvu, ka mums divi līderi pamet komandu februārī, jā, nu nākamajos gados mēs to nedarīsim. Un otrs moments nav jau teicis, ka viņš izvēlēsies mūs. Varbūt Vefs sagribēs arī Zigmāru Raimo, varbūt vēl kāda cita komanda, un tad jau mēs nezinām, kā tas viss beigsies. Jā. Bet tas ir Džeks, kā es viņam teicu Zigim, jā, kad tu iemieso visu to, ko mēs gribētu redzēt zeļos. Neatlaidību, kapiņu, cīņas sparu, Forš Džeks arī,
Nu un arī kaut kur mazliet avantūru visā viņā, visās viņa darbībās ir. Kaut kur zeļiem visur arī avantūra ir līdz. Mēs pagaidām uz tādas avantūras robežas kaut kur darbojamies, gan laukumā, gan ārbustā. Bet saki, runājot par nākotni, nu, es varbūt tādu nelielu ievadu tam jautājumam. Manuprāt, viena no lietām, par kuru mums visiem būtu basketbola vidē jāparunā, ja mēs vēlamies kaut kā nu, skatītāju kontekstā, marketinga kontekstā, sporta veidu attīstīt, īpaši vietējo čempionātu, manuprāt, mums būtu jāparunā par tādu lietu, kā nu, jābeidz, ja it kā sīks, es šķietam pieminēšu tādu mazsvarīgu lietu šķietam, bet īstenībā tas kaut ko parāda, kas ir tāds visu mūsu, zināms, neprofesionāli tāds pamats, kaut kompleks pamats acīm redzot, tas, ka mēs konsekventi nespējam godīgi pateikt, cik mums atnāk uz spēles skatītāju, un vienmēr visi pierakstam klāt. Ko tu par to domā? Kāpēc es to jautāju? Jo man vienmēr liekas par tiem igauņiem, kuri nu, visādās komponentēs, īpaši, mēs runājam par marketinga komponentu, mūs ir apgājuši. Nu, kopumā. Ja es runāju par sistēmu kopumā, nevis kaut kādu atsevišķu klubu vai kaut kādu atsevišķu aktivitāti, bet nu, kopumā viņiem vairāk skatītāji vidēji. Nu, paskatīmies uz Kalevu. Kalevs ir vienīgais izņēmums. Bet labi, nu nav. Tāpat tās pērna nav tur kā kurš gads, bet principā. Viņiem ir nepārprotam labāk skatījumu internetā, turpietām, kā mēs zinām, Delfos vienmēr pērk pa naudu to. Latvijā tā ir apmēram, zini, kaut kāda neiespējamā misija, kāpēc man pa saturu būtu jāmaksā, saturam taču ir jābūt bez maksas. Un es domāju, kur slēpjās tas iemesls, bet iespējams tas iemesls slēpjās arī tādās mažās detaļās, ka nekad līdz galam nav skaidrības par to, cik tad īstenībā tiešām atnāca. Un ja atnāca, nezinu, kā es te skatījos vienā igauņu komandai 38 cilvēki uz spēli, viņi tā arī ieraksta protokolā. 38. Es negribu neko teikt, es esmu pārliecināts, lai kura Latvijas komanda nebūtu tādā situācijā, viņi ierakstītu minimums 138. Piekrītu tev, piekrītu, bet zin kā, tas tendence ir sākusies, un droši vien, kad viena komanda jā, ieraksta šādi lielāku cipari, nu tad pārējā arī skatās. Nu, man izcieņa Ventspilī, ja viņam tiešām šogad skatītāji ir bijuši pie 1000 vidējos maču, izcieņa, ja es kļūdos. Edgar, nu kādu izcieņa? Nu... Man liekas, ka es nekļūdos. Nu, beidz. Valmiera ir taikam 1000, cik tur viņi saka, bet Valmiera ir tā sajūta, ka zāle ir pilna. Valmiera ir tā sajūta, ka zāle ir pilna. Nu, tad, ja mums, teiksim, vicečempioni, jā, nu, tiešām, nu, tie cipari, es ir viena lieta pareizināt ar koeficientu 1,2, jā, bet, nu, ja reizina reiz 2, nu, tad ir tā. Bet es negribu nevienam neko pārmest, ja mēs pārākās. Bet es jau mazliet oponēšu par igauņiem. Nu, Kalev Kramo, protams, ir cits stāsts. Un tad arī liela daļa no šiem skatījumiem ir tāpēc, ka viņi pa brīvi ielēž uz maču pret Prometeju. Un parunāsim vēl, es gribu atsevišķi bloku veltīt šim par brīvu laišanām, kas ir lielāks komplekss manā skatījumā nekā šī skatītāja noteikšana. Nu, pārējās Igaunijas vietās Pērnavā bija forši, bet nu, Kalevu snab nu, pēdējās vietas komanda 20 tiešām 8 skatītāji, no kuriem 26 uzstājās kā dejotāji ja, puslaika pārtraukumā. Keilā, nu nav tā, ka tur gāž nost, tīpaši, kad vēl Latvijas komandas. Redziet, Igaunijā tas pats, kas mums Latvijā. VF, spēle pret VF, protams, pats pa sev saprotams. Pret Liepāju, pret Ventspili, pret Valmieru vienmēr interesēs mazliet vairāk, es jau jūtu tagad no zēļa prizmas, nekā pret Igaunijas tīpaši lejasgala komandām. Nu, tomēr visiem interesē tie vietēji dueļi vairāk. Es neteiku, ka Igauņi kaut kur ir īpaši priekšā. It nebūt, ne, un... Tur tas būtu, tā būtu atsevišķa saruna, bet kas noteikti, kas mums būtu jāizmēna? Nu, piemērs. Latvijas tagad Rīgā, Latvijas izdzīvotājiem Rīgas rīdziniekam ir iespēja baudīt augsta līmeņa borderline Eirolīgas basketbolu, jā, Prometeja gadījumā, ar augsta līmeņa šovu. Nu, tā kā mēs zeļa arēnā taisam, bet vēl vairāk, vēl tur ir izteiktāks gaismas un konkurss. Nu, visi viņiem ir forši, man patīk. Par brīvu, pilnīgi par brīvu. Jo es arī kaut kur saprotu viņus, ja. Es domāju, Vēvs būtu bāzēts Kijevā vai Rīgas zeļa, nu grūti mums būtu skatītāji. Ja mēs gribētu, lai vispār kāds skatītāji nāk, nu mēs kaut kādus brīnums darītu. Bet tomēr, tas pats rīdzinieks, tad var baudīt 9-10 spēles sezonas tumšajā laikā, tad faktiski divreiz mēnesī augsta līmeņa basketbola produktu, pilnīgi bez maksas. Un tagad Vēv, kuriem arī ir pietiekoši labs projekts, bet produkts, grib kaut kādu samaksu, nemaz nerunājot par zeļiem. Kukad, nu, jūs taču nemaz nespēlēt Prometeja līmenī. Nav nekāda tur Ule Beirokaus. Kāpēc vispār kādam jāmaksā par to? Un tas rezonējās tik tā, ka es aizēju uz Prometeja spēli. Un,
ir tur pāris kungi, jā, sēž viņš pirmajā rindā, tur izlaidies ērti, jā, pēc tam loungeā mielojās ar visādiem gardumiem, malačos zeļ, nu, super projekts, baigi labs, nu, es, nu, kaut kad atnāc, jā, jā, un kāds trīs reizes tā, protams, ka viņš ne uz vienu zeļu nav spēli nav atnācis, jo, nu, tur kaut vai 5 eiro būs jāsamaksā. Un produkts objektīvi, basketbola produkts, nu, nebūs tāds kā Prometē. Kaut kādā veidā tas viss, es zinu, ka, cik es zinu, arī jūs, manuprāt, mazliet par daudz aizraujoties ar tām brīvbiļetēm. Jo tas lutina, jau no vēsturiski no barona laikiem, lutina to skatītāju, kad basketbols ne tikai televīzijā, bet vispār arī dzīvē ir pa brīvu. Un pietiekoši labs basketbols. Nu, jūs spēlēt, nu, jūs spēlēt Čempionu līgā pret to pašu Tenerifu. Nu, nu tiešām augsts līmeņu basketbols. Nu, kāpēc, lai pēc tam cilvēks kādā brīdī gribētu par kaut ko maksāt? Ne, nu, mums... Tas, mums, es pabeigšu domu, mums tas, ko mums vajadzētu klubu iekšēnē vienoties, kad, nu, kaut kāds, nezinu, nu, nu, parastā biļete nekad nav par brīvu. Ir skaidrs, ka ir VIP programma, jā, klubu sponsoriem un piesaistītiem personam. Tas ir normāls process, nu, jā, ir ielūguma tā daļa. Bet nedrīkst būt aizpildi to, izdara to, mēram, trīs jautājumus atbildi, jā, un tiec uz spēli pa brīvu. Nu, tas kropļo, tas izkropļo vienkārši to sajūtu. Nu, tā pašā minētajā winning time. Nu, Los Angelesā nekad uz Lakeriem nav bijušas spēles pa brīvu droši vien. Nu, nekad, labprotams, tur citu maksāt spēju. Bet jebkurā gadījumā, nu, tas ir pirmais, no kā vajadzētu atteikties. Un tad arī... Nu, rīdzinieks zina, ja viņš grib paskatīties VF vai Zeļus vai Prometē, nu, kaut vai 5 eiro ir jāsamaksā. Nu, tas taču nav daudz. Nu, mēs jau tā tas... Nē, es tev pilnīgi piekrītu, un ja šī varētu būt mūsu tāda, mūsu podcasta vienošanās, tad pēc šīs sezonas, kad būs atkal tur kaut kāda izvērtēšana un tam līdzīgi, es domāju, abas šīs lietas, par kurām vajadzētu diezgan dzelžaini vienoties, skaidrs, ka tur visticamāk līgas vadība ir jāuzņemās arī kaut kā tur tehniski, bet tomēr koordinējuši lietu kaut vai attiecībā par to problēmu, ko es minēju. Es dzirdēju, ka Igaunijā man Jūris un Braško zināja stāstīt, ka Igaunijas klubi esot vienojušies, ka mazāk par tik un tik savā starpā vienalga. Un mēs Latvijas klubi arī varētu vienoties. Un, ok, es iedotu izņēmumu, piemēram, Latvijas universitātē. Nu, piemēram, tas ir studentu organizācija un pieņemsim visi, kaut gan. Visi LU studenti var iet pa brīvu, piemēram, bet parastiem cilvēkiem kaut vai Es uzskatu, ka tur nevajag nevienu izņēmumu attiecībā uz LBL līmeni, jā. Jo LBL līmenī spēlē tomēr profesionāls komandas. Tieši tā. Viņas varbūt, LU, Džeki varbūt nesņem algas, bet viņi trenējas kā profesionāli spēlētāji divreiz dienā vai vienreiz dienā, bet nopienas treniņa procesu tur notiek. Tā kā tā būtu tā lieta, ko mums vajadzētu vienoties un tas, ko... Un tad jau arī nefeikot tos rezultātus. Man ar tā liekas. Un vēl, Edgar, ko es, nu, piemēram, ko man radās te pēdējā laikā idejas. Nu, es, nu, mēs esam vīlušies, protams, Prometē komandā, jā, par šo nu, jā, pēdējā gājienu. Jā, to mēs, kā sacīt, mēdīlasītāji nokonstējām diezgan asos Artūra Šenhofa nu, izteikums. Šenhofs tur, protams, varbūt, jā, nu, kā jau ūdens zeļos, kā jau... Tur, tad viņš iekāp Jerry Bass tēlā, vairs nebija pragmatiskais izvērtētais vēsts, bet arī viņā mājo mazliet kaut kas no Bass, tāpat kā manī kaut kas no vēsts, ja mēs tā varam salīdzināt. Bet ne tikai mēs, arī Ralfs Plēnits, arī Roberts Zēle, nu, Latvijas klubu, protams, izteica savu. Nu, man liekas, ka tas nav īsti normāli. Jā. Organizācija, kura ir, es nezinu, cik miljonu budžets, jā, runā 6, 7, 8, nu, viņi paši pasaka. Ar tomēr iespējām šos spēlētājus dabūt lielākām iespējām. Nu, arī Spānijā kādreiz Eirolīgas klubs aizbrauc ar pusotro vai otro sastāvu, zinot, ka priekšā ir kāda Eirolīgas svarīga spēle uz ACB līgas spēle, kaut vai zaudē, nu, bet nedrīkst neierasties. Nu, tas ir totāli neciņa pret to vietu un vidi, kur tu esi nonācis. Mēs šeit izklājamies, es atceros tajā Aris mačā, visi aicinam, prometēji, jāatbalsta. Mūsu draugu klubs, es nerunāju tikai par Zeļiem, es runāju par Rīgu un par Latvijas basketbola sabiedrību kā tādu. Un paiet divas dienas, viņi jau paziņoja, ziniet, nu, mēs nevarējām atrast laiku, mēs neieradīsimies, jā, jo agatojās ar spēli ar buržu. Un tas atkal ir nonācis līdz tam, ka vēl šodien, pirmdien, kad mums vajadzētu jau abiem diviem, gan jums, gan mums bļaut skaļi, hei, ceturtdaļa fināls, Latvijas-Igaunijas līgā, Rīgas, nu, nezinu, derbijas vai kauji par Rīgu, kā mēs varam nosaukt. Mēs nevaram to oficiāli teikt, jo vēl Prometējs var teorētiski zaudēt izrādās Taltika komandai un dēļ šīs neierašanās. Jā. Mēs gribam, ir 5 dienas palikušas līdz jūsu, 4 no šodienas pirmdienas, mēs jā,
Jūs pirmkārt jau 4 dienas līdz biļešu tirzniecības sākumam nevarat skaļi ļaut. Jūs varētu teikt, nu, mēs kaut kāds tīzers būtu jūsu faniem arī atnākt vairāk pirkt biļetes. Mēs nevaram jūs sākt pārdot. Nu, tā pavisam skaļi. Mēs jau, protams, sākam šo biļešu tirgošanu. Bet jums var būt pretī ogra, un mums var būt pretī prometē. Tad tas atkal nebūs. Nu, tās, pavisam kas cits. Nu, tās ir divas lietas, kur nu, un līdz ar to es saprotu, ir... pie viņiem karadarbība, mums ir jāpalīdz, jā, protams, jāpalīdz Ukraiņiem, bet vai šī palīdzēšana jā, tādā veidā, ka mēs ļaujam miljonāru klubiem, tā viņi izdomās spēlēs, tā nespēlēs, lai šīs brīvbiļetes. Nu, es domāju, tur vajadzētu būt striktiem uzstrādījumiem uz nākamo sezonu, ja Prometei paliek. Tad, nu, lai kā arī viņiem negribētos, viņiem ir jātirgo biļetes uz Eirokausa spēlē. Tāpēc, ka tas nu, pilnībā, nu, iedomājies, ja tu esi parasts basketbola patērētājs, tu vari 10 augstākā līmeņa spēles pa brīvu skatīties, Nu, kāpēc tev vēl to laiku iet un meklēt un tērēt? Un, ja tu neesi piesaistīts VF fāniem vai Zēļu fāniem, jā, tāds vidējs rīdzinieks, kuram varbūt izklaidē, interesē basketbolu izklaidē. Nu, otra lieta, nu, protams, neierašanās uz spēli, nu, tā ir katastrofa. Nu, tas ir līgai vispār, nu, trieciens, visi par to runāja. Jā, tu par to runāja vairāk nekā par kaut kādiem spēļu rezultātiem. Tā kā, un vēl par šo tēmu, ko es gribēju teikt... Kad mēs tā padomājam, un tas mans secinājums, mums arī jums vajadzētu varbūt kādu basketbolu ballīti taisīt kopā. Protams, mēs nevienam virsū neplīsimies, bet ja mūsu abu klubu vadības saprotamies, mēs ar mūsu auditoriju un apvienot jūsu auditoriju, mēs varētu tiešām, es domāju, savākt foršu kuplu cilvēku skaitu. Nu, piemērs, tikko 16. martā sanāca tā, ka jūs pa dienu spēlējāt ar Kalevu Kramo, mēs vakar ar Tartu. Un gribas ticēt, ka mēs jums mazliet skatītājs nozagām, bet jūs mums vēl vairāk, tāpēc, ka jūs tā bija spēle arēnā, kur vienmēr cilvēkiem patīk skatīties, tās ir divas Rīgas līdervienības, tie ir abu valstu čempioni, un mēs to jūtām. Mēs jūtām, kad atbrauc it kā Gundars Vētru un vēl divi latviešu sastāvā, bet interesi ir mazāk nekā parasti. Jā. Un īstenībā tajā dienā mums vajadzēja likties kopā ar divi Latvijas un Rīgas labākie klubi, divi Igaunijas labākie klubi. Bet nu, tas, protams, mums ir konceptuāli jāvienojas, ka to mēs darām, bet mēs sapratām, ka mēs it kā apvienojamies nu, šajās palītēs ar Prometei, kas ir tā kā augstākais basketbols iespējamais redzamais Rīgā. Bet redzam, nu, kad šī vilkme sabiedrībā ir tīpaši pēc šīs neaizbraukšanas. Nu, tad visiem bija tāds, nu, viņi vispār neierodās uz spēli, nu, kāpēc mums kaut kur jāiet kāds jāatbalst. Bet ja mēs ar jums liktos kopā, tad es domāju, mēs varētu uztaisīt kādu super jaudīgu basketbola balīti. Bet nu, tas ir tāds nākamajai sezonai. Tagad mēs Mums savā starpā mums mazliet vēl... jāizkaujās, bet ko es, Edgar, aicinātu? Un, jā, tev kā, nu, šobrīd tev laikam VF dibinātājs tu esi, jā? Nu, idejas autors, ja mēs tā varam nosaukt. Un, nu, tu romās arī kustību. Tu esi Džerijs Bass VF-am, ja mēs varam tā teikt, jā? Tad es gribētu, lai ilgtermiņā mēs ar jums atrodam super labu veidu, kā cieņpilni līdz pastāvēt. Kā, piemēram, Nerunāsim tā. Riga FC un RFS futbolā Latvijā. Milzu konkurence, kā iziet laukumā tur ar šķēpiem, cīņas, tur ārprātīgs derbijs, bet publiskajā telpā nevar dzirdēt nevienu sliktu retoriku. No RFS par Rīgu vai otrādi. Nu, ko viņi runā katrs savos kabinetos, tas ir normāli. Nu, jūs gan jau katrā, tā ir iekšējā darīšana. Tāpēc manā skatījumā, ja drīkst es arī taviem kolēģiem, es teicu Gatim, Jānim un Ivaram, nu, nav īsti normāli, ka jūsu klubu galvenais treneris, nu, tur kritizē kaut kādas PR lietas. Kas tik aizvainoja tik ļoti tanī izteikumā par Samoilo? Nu, tā nav viņa darīšana. Man liekas, korekti izteicās. Nu, es nezinu. Nē, nu, fojas par formulējumu. Es nevarēju par faktu, bet par formulējumu. Nu, kāpēc ir jāuztraucās viņam kā treneri, pirmkārt viņam vispār par mūsu PR gājienu? Es tik tāpēc, ka Zeļu treneri nekad publiskajā telpā nerunās par jūsu aktivitātiem. Tas nav viņa darbs. Mēs par 3,5 minūtēm bija šī retorika, nu, Es tur neko tik ļoti vispār neētiski neko neredzu. Nu, un, protams, cilvēkam, kurš spārda bumbu, esot kā treneris un lamā savu spēlēs kameru priekšā, nevajadzētu vispār lietot vārdu ētika citu sarakstā. Tas par Jāņa Gailītu runājot. Tā kā, nu, man liekas, ka mēs varētu atrast to veidu, kā cieņpilni līdzpastāvēt un izveidot tādas super labas derbi attiecības. Nu, cīnamies laukumā, bet ārpus tā, protams, Esam, kā saka, nekritizējam, it īpaši nu, tajās lietās, nu, nu, kur viņš var kritizēt mūsu spēli, kas kā liktos sakarīgāk, ja nu, treneris basketbola saka, nē, nu, neko tur tādu es neredzu, vai tur nekāds, nemaz tik labi viņi nespēlēja, bet runāt par bet, nu, labi, PR bet, aktivitāti un par ētiku, tas man likās pārspīlēt. Bet tavuprāt, antiprofesionālā sporta gājiens tas nebija?
Samoilo, nu tomēr profesionāls sports, komanda gatavojas un tam līdzīgi. Nu, Sāns tāpat... Ozoliņš, mūsu hokeja leģenda, man zvana. Šak Edgars, super, labākais gājiens, kā pievērst uzmanību. Beidzot, par, nu, par, tas ir labi, ka par zeļiem runā nevis tikai kā par basketbolu, bet arī sabiedrība ārpustā. Piemērs no tā jāmeklē, tā pašā NHL regulāri kāds slidu asinātājs tiek izlaists, kā, pieteikts kā otrais vārtsargs, un kuru beigās arī izlaiž uz tur 3-4 minūtēm. Neviens negaida, ka viņš tagad veiks kaut kādu pilnvērtīgu karjeru. Neviens negaida, ka viņš tagad nostāvēs sauso spēli. Neviens negaida, ka viņš tagad visu laiku stāvēs. Bet nē, tas ir stories. Stories, kā ilgus gadus klubā strādājošam cilvēkam, jā, kurš palīdz ar ekipējumu, un viņu izlaiž vārtos stāvēt. Nu, piemērs tāds. Nu, šeit tas arī, viņš jau nav no tukšu gaisa, viņam ir basketbolas diploms. Viņš pabeidz sporta skolu. Kā es, viņš šī sporta veida vispār, nu, tā biomehānika pludmales volejbolā ļoti līdzīga basketbolam. Nu, viņš tur jālec un viss notiek gaisā. Nu, redzam, ka, protams, viņš nedominēja, bet tā, ka viņš pilnībā pazaudējās arī, ne? Tāpēc man liela pretjautājums, vai nav neētiski iziet laukumā un iemest 24 punktus, un tas ir Vimsī virzienā. Jā, nu, var tur stāstīt, kāda aizsardzība var grib, kāda tur bija aizsardzība Bētram un Tarto. Nu, acīm redzam, tā komanda padevās. Jā, nu, 24 punkti lielāks trieciens līgai, manuprāt, nekā 3 minūtes no Samoila. Un, nu, un retorika no kolēģiem taviem, ka kā tad tagad tas izskatīsies, kurš aģents gribēja šeit nopietni spēlē sūtīt. Nu, manuprāt, neiztur nekādu kritiku, jo, nu, kurš atcerās vispār vēl tādā nopietnā basketbola prizmā par tām. Tas bija februāra stāsts, tas viss jau sen beidzies. Mums nav nekādas problēmas, kā redzam, uz šeien dabūt nopietnas spēlētājs, gan jums nav, gan mums nav. Nu, tas, jo bez šādiem gājieniem, kā mēs pievērsīsim tās sabiedrības uzmanību vairāk basketbolam vietējai līgai? Kāpēc tu, nu nevis kāpēc, motīvs atvainoties Rīgas zeļu, skatītājiem, līdzjutējiem pēc Latvijas kausa fināla tev bija kas? Es pats laikam biju ļoti vīlies. Es atvainos, ka mēs nevinējam. Tāda. Nu labi, nu ko tu gribi, ka Valdim Valteram vajadzēja, es piedot par tādu salīdzinājumu, bet Valdim Valteram vajadzēja atvainoties broču faniem, tad, kad viņi zaudēja Madrids Realam 90. Gados. Nu, vienā konkrētā vakarā tā bija mirkļa emocija. Mēs esam emocionāli cilvēki, nu es biju vīlies ļoti, ka mēs... Ja, tas, ka mēs zaudējām. Mēs zaudējām bez variantiem. Tas man nepatika, mēs, nu, otro spēli pēc kārtas, pēc bez jums, nu, tajā otrajā puslaikā izklājāmies. Nu, jums, kā jūs minēju, jūs ļoti labi nokomplektējāt komandu pēc tā zaudējuma, un jūs tiešām ļoti spēcīgi sākāt spēlēt, tā skaitā to pierāda arī uzvaru par Prometē, par Prometē un tā tālāk, bet, nu, bija vilšanās sajūta. Vai tas ir slikti? Nē, tas bija tik... Man likās, ka dīvaini? Nestandard gājiens. Nu, man likās, ka es gribēju izrādīt zeļu līdzutējiem, kad mēs jūtamies slikti, ka mēs zaudējām. Nu, tā pārliecinoši, ka spēle nebija. Neiet runa, ka jūs bijat favorītajā spēlē. Bez variantiem jūs bijat favorīti. Bet, nu, tas mans mesedžs, kad mēs spēlējam sliktāk, nekā mums vajadzētu spēlēt. Nevajag. Nu, mums jāuzvar, bet jums cīņā jāuzvar. Mīnus 20, cik tur bija bez variantiem. Un LBS bija norganizējuši tiešām lielisku kausa finālu un lielisku atmosfēru un nepilnu 3000. Beidzot arī iemācījušies pārdot biļetes. Jā. Jo es gribu atgādināt, ka pagājušā gada kausa finālā Liepājā dāvāja biļetes bez nu, redz, maksas. Tagad pārdod, kaut ko ņēmuši varbūt ir vērā, tas ir labi. Un izdevās arī izpārdot pilnību arēnu. Nepilnu 3000 skatītāju super atmosfēru. Nu, un man bija tāda sajūta, ka mēs no savas puses ar sniegumu laukumā mazliet likām vilties. Nu, tieši tāda, ka nebija intrigas līdz, nu, kaut vai vismaz līdz 4. vidū, vai mīnus 10 ietur. Nu, tu saprati, ko es gribēju teikt. Pēdējās 7-8 minūtes uzvar neradīja šaubas un vienos vārtos mūs samala. Nu, un otrs mesiģis tajā pašā bija, ka es jau arī jūs apsēdzu ar čempionu, ar Latvijas kausa titulu. Tā kā tā. Tuvojoties beigām, tādi ātrie jautājumi, atbildēt var gari, bet labāk īsi. Mēģināšu īsi, bet jautājumi, gari, es bet jautājumi būs īsi. Tenis, nu tomēr lielāka, nozīmīgāka karjera. Nu īpaši Aļona Stapenko tagad pielikt punktu, piemēram. Aļona Stapenko vai Ernests Gulbis? Viennozīmīga Aļona. Grand Slam tituls. Nu, ar to pietiek? Tituls ir tituls, piektā vieta reitingā, ilgāk vairāk nedēļas top 10. Nu, bez jautājumiem. Tituls vienmēr ir pāri pusfinālam. Priekš tevis nozīmīgāka, lielāka personība sportā, ar ko tu esi strādājis kopā, Aļona Stapenko vai Aneta Jēkabsone Žogot? Nu, tu gan man ar pajautāji, super korekts jautājums. Vienkārši jāizvēlās.
Nu, abas ļoti jaudīgas dāmas un katra pa savam. Divas lielākas cīnītājas sportā sievietēm laikam neesmu redzējis. Neados neko. Aļona laukumā tas ir skaidrs un Anete tāda pat bija basketbola laukuma. Tavuprāt... Bet, jā. Ja tu man pajautāji. Es atceros, ka es strādāju Latvijas sieviešu izlasē. Un savulaik man Anete un Guntari un Ieva ar saviem. Nu, man likās gājieniem, man jauno menedžeri tur jā, tricināja un tracināja. Tad es tā, Anete, tu man labi sagatavoji. Jūs man labi sagatavojāt šim cēlienam ar Aļonu. Jo jūs gājieni bija tikai ziediņas. Tā mēs ar Anete labi pasmējāmies. Nu, tas tā. Vētra un Miglnieks tavuprāt nodeva Latvijas basketbola 92. Gadā? Protams. Irbe un kas vēl pateica, ka nespēlē spēcres izlasē, Vētra un Miglnieks spēlēja. Un es pat teikšu tā, ka visam ir kaut kāda sava saistība. Un Irbes tas gājiens faktiski veidoja to, kāpēc vēl joprojām, es atļaušos apgalvot, ka vēl joprojām, Latvijas sabiedrības tautas mīļākā komanda ir hokeja izlase. Par spīti basketbola izlases panākumiem. Tā izskaidā tāpēc. Jā, par spīti panākumiem, par spīti zvaigznēm konkrētām kā Kristapam. Nu, kaut vai. Tad, kad vinēja basītis, cik tūkstoši bija pie pirīvis piemēram, hoķija divreiz, trīs. Nu, nenoniecinot, bet kad hoķija skat reitingi televīzijā reiz divi. Un reiz divi, ne, bet 1,3 koeficients. Nu, vidējās bija 1,3. Nu, bet vairāk. Jā, vairāk. Pat otrais laiks. Pat, ne, nu, bija 300 tūkstoši. Ne, tie vislabākie gadi. Tagad šogad, nu, pareizāk sagad. Kad ir liela panākuma abiem. Veidoja to fanu mīlestību, ka kaut kādas tās tradīcijas, protams, komplektā ar PSRS laikiem, kad sporta pilī bija jau 3,5-4 tūkstoši cilvēku un Daugavā viens otram klēpī sēžot tūkstots. Jā, un līmenis tomēr medaļas bija Dinamo. Bet arī tas veidoja. Tas kaut kādā veidā veidoja gan mīlestību, gan arī, nu es teikšu tā, nu, man liekas arī tie bist, ka mums 30 gadus nekas nesanāca. Nu, gandrīz 30 gadus, jā. Nu, pirmais lielais panākums tāds, ka tiešām valsts ir lepna ar Latvijas vīriešu izlases, jo pat, kad mēs uzvarējām Lietuvu, tas lepnums tur ātri pārgāja. Nu, viņš bija, bet mēs 3 pēc kārtas zaudējām bez variantiem pēc tam. Un arī, starp citu, bija, kā sāk, atzīmēja mazliet par ilgu to Lietuvas izlasi. Tad tagad pirmo reizi kopš neatkarības atjaunošanas par vīriešu izlasi ir tāds, nu, nu, ārprātīgs nacionālais lepnums. Un tad pa hokeju jau tas ir vairākas reizes bijis. Jā. Nu, nekas tur izcils netika izdarīts, bet kaut kādā veidā Ozo un vispārējie spēja, un Irbe Ozo un visas tās personības ir spējuši panākt to kaut kādu. To nevar izmērīt. Tā vienkārši ir. Nu, nav objektīvo faktoru. Kāpēc, lai latvieši vairāk kopā mīlētu hokeju izlases nekā basketbola izlases? Bet piekritīs, ka tā ir. Valds Valters ir, tavuprāt, nozīmīgākā Latvijas basketbola figūra vai figūra Latvijas basketbolā pēdējos 30-40 gados? Kā jau es minēju, 90. Gados noteikti. Pēdējā laikā es teiktu, ka viņa... Nu, viņš... Katrs ģēnijs mazliet kaut kur robežojās ar šizofrēniju, ja tā var izteikties, un... Tad, kad viņš strādāja Latvijas jaunatnestību, šaunas basketbola attīstībā, viņš deva fantastiski ieguldījumu. Tagad viņš palicis ir vannabī žurnālists vai kā to nosaukt. Jā. Tad, nu, tas viņa pienesums ir krietni vājāks. Bet nu, kopumā, jā, kopumā tajos laikos noteikti lielākā personība. Guntim Šenhofam ir jābeidz mūs viss. Kā lai saka labi nelietošu vārdu, Guntim Šenhofam ir jāiet pensijā? Es cieņas pret Guntu šo jautājumu neatbildēšu. Saki lūdzu, tu kādreiz kandidēsi uz Latvijas basketbola savienības prezidenta amatu? Labs jautājums. Nezinu. Vispirms man jāizdara savus darbiņus ar zeļiem. Jā, tā kā, kad izdarīšu šo darbiņu, tad varēs domāt tālāk. Bet, redzi, politika līdz galam nav mana lieta, un LBS prezidenta vēlēšanās jau mazliet nāk iekšā. Es nesaku, ka lielā politika, bet vispār viss šis mazliet spēlītis, ja, kurās, nu, es nezinu, vai es vēl esmu līdz tam izaudzis, tā kā skatīsimies. Basketbola klubs VF Rīga šogad kļūs par visu laiku titulētāko Latvijas basketbola līgas klubu. Man tāda neliela aizdoma, ka kļūs, bet darīsim visu, lai nekļūs.
Edgar, paldies tev. Paldies, ka uzaicināji.